traki gadījumi, viss kaut kādi bijuši. Nu, tur mēģinu paspēt uz sacensībām, domāju, iebrauks, ok, vienos naktī, beigās brauc kaut kur, skaties, lavīnu nonākusi pāri, Norvēģijā mēs brāli braucām. Un pārējais slēgta. Atpakaļ sēžuši ir, bet nu 10 stundas apkārt, un tad tu sēdi un gaidi, un vienkārši iebrauc no rīta. Protams, lielākais sponsors ir mamma. Mums ir ilgtermiņā vienkārši dzīvoklis Austrijā šobrīd noierēts pavisam maziņš. Normāls izdzīvošanas variants, kur viss ir, viss pietiek, bet nu, loģiski. Ņemot vērā tos līdzekļus, kādi mums ir, ko mēs varam atļauties, tā mēs dzīvojam. Treneris, fizioterapeits, trenera palīgs un cilvēks, kas taisa slēpes. Vienam cilvēkam tas nu, augstākā 100 tūkstoši noteikti ir, jo katrs cilvēks sezonā vismaz 20 tūkstoši vēlās. Pasaules čempionātā nobraucēna trasi bija 3 km gara. Mēs kaut ko tādu mēs Latvijā, protams, nevaram iedomāties. Esiet sveicināti sporta draugi, sporta studija turpina podkastu sēriju, šis ir trešais pēc kārtas un aiz logu, protams, redzam un arī baudam skaisto ziemu, lielās sniega kupenes un, protams, ka mēs arī runājam par ziemas sportiem šoreiz kalnu slēpošana, pasaules čempionāts arī nu pat ir sācies Kortīnā Dampeco, tur 11 Latvijas sportisti piedalās, tā kā par kalnu slēpošanas pasaules čempionātu un vispār par kalnu slēpošanu Latvijā šodien šeit arī runāsim un iepazīstināšu jūs ar viesiem, kas mums šoreiz ir pievienojušies. Šeit pat studijā man blakus Kristaps Zvejnieks. Sveiks, Kristap! Čau! Ļoti labi pazīstams kalnu slēpotājs Latvijā labākais ilgus gadus. 3 olimpisko spēļu pieredze pasaules kausa. Vienā posmā ir bijis 30-niekā kā vienīgais latviešu vīriešu pārstāvis arī universiādē. Studentu universitātē savulaik ir uzvarējis. Kristap, pastāst, kā ir skatīties no malas pasaules čempionātu, jo pierasts, ka tu tur startē, tagad jau otro reizi sanāk tev no malas skatīties, kā tas ir? Teikšu pilnīgi godīgi, ņemot vērā to, ka ziema Latvijā šogad pārsteigus mūs visus un slēpot gribētāju ir ļoti, ļoti daudz. Tad es, pateikšu godīgi, es neesmu redzējis vēl nevienu satinicību dienu. Es tikai sekojos līdz laivā, skatījies, analizējis rezultātus. Bet es vēl projām gaidu to brīdi, kad varēs apsēsties dīvānā un attīt atpakaļ un nostīties nobraucienu supergigantu un tad jau arī pārējās disciplīnas. Tieši arī pašlaik es sekoju līdzi brālim laivā. Jā, jāpiemina, ka ieraksta laikā notiek milzu slalomu kvalifikācija, kur vairāk Latvijas sportisti piedalās, kā jau tu minēji, tavs brālis Miks Zvejnieks arī tur piedalās, bet mēs pārceļamies uz Siguldu, mums pieslēgusies no Siguldas Lielde Gasu un attālināti. Sveika, Lielde! Kā tev klājas Siguldā šobrīd? Siguldā ir fantastisks laiks, kā parasti ir saule spīd, mīnus 20 grādi, perfekta ziema, sajūta no, arī, no pulkstens diviem uz kalni tā kā Alpos. Un jā, visi slēpojam. Jā, tev jājautā līdzīgs jautājums kā Kristapam. Arī tu esi vienīgā Latvijas sieviete, kas pasaules kausā ir iebraukusi 30-niekā pasaules kausa posmā. Divu olimpisko spēļu pieredzi tev ir. Kā tev ir no malas skatīties uz lielajiem mačiem? Tagad arī pasaules čempionāts ir sācies. Cik tas ir jocīgi, vai tu jau esi pieradus pie tā? Īsti pieradus laikam vēl neesmu. Tā kā es sāku iedzīvoties tajā, kad vairāk nav tas pats režīms un nav tas pats ritms un no sezonas uz sezonu tā gatavošanās. Un, protams, arī tagad bija tāda mazliet nostaļģija. Pirms sākās tas pasaules čempionāts, kad visi atlēti lika tur storijos vai visos tīklos to, kad viņi ir ieradušies tajā pasaules čempionā. Tā ir tomēr baigi foršā sajūta būt visiem sportistiem vienotiem vienā sacensībās. Jā, nu šoreiz vismaz attālināti ir iespēja būt kopā ar Kristapu un Lieni. Tieši pie Lienas mēs arī dodamies uz pasaules čempionātu norises vietu, Kortīnu Dampeco, Itālija. Liena Bondar ir pieslēgusies mums viena no Latvijas kalnu slēpošanas izlases dalībniecēm. Šodien viņai starts nav, tāpēc viņu var arī mums pieslēgties. Liena, pastāst, kāda apstākļa ir Kortīnā Dampeco. Esam daudz ziņās stāstījuši par to, ka sacensības ir pārceltas, jo Par daudz ir sniega, sacensība norises vietās, sportisti sūdzās arī par ledainām trasēm. Pastāsti, kā tev tur klājas un kāda ir apstākļa Latvijas sportistiem un vispār trasē? Jā, čau visiem. Man prieks redzēt ar Kristapu un Leldi. Žēl, ka viņi nav šeit. Bet laiks mums ir ideāls, ir mīnus 2 grādi.
vispār tas ir mazliet siltāks, bet nu neuzskatoties, jo ir saule, ir zils debesis un ir perfekti. Sacensību kauns ir, jā, nu tas tiec betons, pilni labas ir tur izsausmaiks cauri, tik tālu vien var, bet nu es šobrīd neesmu vienā sacensībā, esmu startējusi un treniņu trasi visās ok, bet es domāju, ka nevar daudz sūdēties šobrīd vēl. Jā, nu gaidīsim, kad arī tu piedalīsies sacensībās. Kristap, tavs brālis arī tur ir uz vietas, jau daudz ir trenējies šodien arī piedalās kvalifikācijā Milzu slalomā. Ko tu no viņas dzirdējis? Ko viņš tev kā brālim ir stāstījis? Cik traki ir apstākļi vai nemaz nav tik trakā? Mēs virsrakstos lasām. Ja, nu, viņš baigi sūdzējies nav. Es domāju, nav arī par ko. Tāpēc, kad vienmēr jau uz sacensībām tas, ko visi cer, ir tas, ka būs pēc iespējas cietāks un ledēnāks. Ja tas uzreiz garantē tādus līdzvērtīgākus apstākļus. Ja respektīvi, ja ir siltāks, mīkstāks, tad vienmēr tas sniegs tiek vairāk izdragāts un trasē veidojas bedrs. Un tas jau ir uzreiz daudz savādāk. Tā kā viņš, tā kā mēs sazinājāmies noslēdzošo reizi vakar, viņš teica, jūtās labi, visi kārtībā un tik jāmauc. Jāstāst, cik tālu var tikt. Jā, to arī sekosim līdz arī šī podcasta laikā. Visticamāk, Liena pastāst vēl vienreiz, kāda apstākļa ir tieši tev personīgi. Cik ir bijuši treniņi, kādas ir trases vai visi treniņi ir notikuši kā plānots vai tomēr bija sarežģījumi? Man pašai personīgi ir bijusi, es bijusi nelielas pauzes tieši šlāpošanas ziņā. Es tikai trenējusies fiziski dažādu apstākļu dēļ. Tā kā, nu, es sāku šo sezonu ar čempi šoreiz. Bet to, ko es zinu no komandas biedriem, ja jautājums tieši par kā Covid samēram ir ietekmējis, tad tad patiesībā to treniņu procesu paši, tas tik daudz varbūt nav skāris, jo trases ir vaļā un nav arī, piemēram, turisti, kas varbūt dažreiz patraucē. Bet tā ceļošana ir nedaudz apgrūtinošāka un ir, nu, nevar aizbraukt, piemēram, uz mājām, tā kā uz kādām 4-5 dienām. Tu pašrā tomēr plāno tā, lai tu visu laiku esi tā kā vienā reģionā, lai tev nav jāpārbrauc, lai nerastos situācija, ka tev ir jāsēž kaut kādā karantīnā. Jā, tā. Lelde, pastāsti tu savukārt, ar ko tev asociējas Cortina d'Ampezzo? Vai ir sanācis tur startēt un kādas ir atmiņas no tās trases un kā tu var salīdzināt ar to, ko tu tagad attālināti esi redzējis, kā tur izskatās? Diemžēl es neesmu šajā trasē startējis, viņu es vienmēr redzēju tikai pa televizoru. Man mērķis vispār bija startēt, un, bet diemžēl sanāca tā, ka man bija jābeidz slēpošana. Un, tik, cik es redzēju pa televizoru, tad redzot to, ka laiks ir mīnus divi, saulīte, kalns ir sagatavots perfekti, es domāju, ka nekādām grūtībām nevajadzētu rasties. Jā, protams, pie numuriem 50-60 rases ir mazliet arī vairāk tomēr tajā ledu izdangāts un ir tā risīta jūtama, bet tāpatās es domāju, ka jebkuram sportistam būtu tīri patīkams un foršs sajūtas braukt un startēt tādās sacensībās. Jā, man jājautā jums visiem Latvijai šajā pasaules čempionātā 11 dalībnieki, 5 puiši, 6 meitenes. Nu, zinot, kur mēs esam kalnas lepošanā, vai tas ir adekvāti, vai kā jūs uz to skatāties, vai ir jāizmanto iespēju, ja tik daudz drīkst piedalīties, tad ir jāpiedalās. Kā jūs to raugaties, Kristaps, sāksim ar tevi. Tas ir adekvāts daudzums? Tas interesants jautājums. Nu, es teiktu, protams, ir jādod iespēju pēc iespējas vairāk cilvēkiem, cik var vispār nu, gan savienībā atļauties cilvēkus aizvest, gan arī paši cilvēki gatavi to darīt. Un tas, manuprāt, tas galvenais iemesls, kāpēc to darīt, ir tas, ka nu, augstas līmeņa sacensībās kā šīs vienkārši veidojās pieredze. Tas ir pirmkārt, tu saproti, tu esi nonācis starp labākajiem un kā tad tagad viss izstās, kā tagad izturēties šajos apstākļos. Un otrs tas, ka nu, psiholoģiski daudz cilvēki, nu, daudz sportisti piedaloties pirmo reizi tādās sacensībās, saprot, nu, kāda tad ir tā atmosfēra un kā tagad man nu, tā psiholoģiski būs jātiecās šajos apstākļos. Tas ir pilnīgi savādāk. Un tāpēc, manuprāt, visiem, kas ir tam gatavojušies, gājuši ar mēķi uz to pasaules čempionātu vai vismaz augstu līmeņu sacensībām, es teiktu, ka ir jādod šī iespēja, jā. Mm-hmm. Jā, Lelde, kā ar tevi, arī daudzos pasaules čempionātos esi piedalījusies. Var sajust to komandas kopības garu un vai tavuprāt, tik liela komanda ir laba lieta? Es domāju, ka jā, tu tomēr, kad es arī piekritīšu Kristapam to, ka tā ir ļoti laba pieredze.
lai vispār saprastu un apjaustu, kas vispār ir augsta līmeņa sacensības, kas ir tas pats pasaules kausa vai Eiropas kausa, ka tās nav vairāk tās pašas visas sacensības vai bērnu mači, kad bērni vēl startē starptautiskajos bērnu sacensībās. Ja. Bet, manuprāt, arī, ka tik liela komanda, tad ir tomēr tādā, tu neesi tur viens ieradies kā parasti sacensībām, jo manas pasaules kausa bija vairāk vai tas, mazāk tas, kad es vienmēr gan biju viena. Varbūt uz Eiropas kausa man Agnese pievienojās, tad vismaz ir tā, arī tā komandas sajūta, bet uz pasaules čempa pievienojās tik daudz sportisti, un viņi mēs visas viņi interesēt labā rezultātā, un mums interesē šis sporta veids un interesē tie augstie sasniegumi. Tas ir tāds tā kā pievienotā vērtība šīm sacensībām, ka mēs tiešām varam būt tik liela komanda viens otru atbalstīt. Jā, Liena, ko tu no komandas iekšienes var pastāstīt? Vai arī iepriekšējos gadus ir tik liela komanda bijusi un cik tas ir patīkami? Vai tas ir labi, ka tik daudz jūs tur esat? Vai nemaz nav tik daudz? Varbūt es tikai pārspīlēju. Nē, mēs esam 11. Jā. Es pievienošos arī gan Kristam, gan Leldē, kad es domāju, ka tas ir pilnīgi faini. Un es domāju, ka tas arī ir labi no tāda, ka es atceros sevi. Pirmais pasaules čempionāts bija Šladminga, un man bija kaut kāda būt 16-17 gadi. Un tas, ka man bija, piemēram, es zinu, kad ir Kristaps tur un Leldē, un kad ir cilvēki, kas jau to pieredzējuši, ka bija komandas biedri, pie kuri varēja dot padomu vai ieteikt, kā labāk rīkoties, vai ko sagaidīt, tas noteikti ļoti daudz dev, un tas palīdz arī sagatavoties. Un es domāju, ka ir labi, kad ved arī jaunos sportistus, un viņam tiešām liela pieredze, un viņam ir tie, varbūt jau pieredzējušie sportisti, kas var iedot kādu labu padomu pirms startiem, vai vispār pēc sezonu. Es varu mazliet papildināt vēl tā no vienkārši arī tādu psiholoģiskās puses skatoties. Tas savā ziņā noņem atbildību, nu tādu, atbildības sajūta daudziem sportistiem, jo, nu, skatoties, kad, protams, Latvija brauc kā nācijas pasaules čempionātu, protams, katrs cilvēks individuāli, tas individuāls sports, manuprāt, daudziem tas var atvieglot to iekšējo sajūtu, ka tu neesi vienīgais te atvests un uz tevi vienīgo neliek cerības. Jo bieži vien ir tā, kad arī aizbraucot uz lielām sacensībām vienam pašam, nu, tad, teiksim, var uzrakstu pēc tam redzēt, latviešu neviens nav finišējis, bet tikai neviens latvietis bija. Un, tas, manuprāt, nu, noņem tādu atbildības sajūtu, ka, nu, ja gadījumā šodien nesanāks, ka kalnu slēpošana notiek ļoti bieži, tad tomēr ir vēl cilvēki, kas sev var pierādīt, un beigās Latvijā kā nācija, nu, ir daudz lielāka iespēja gan finišēt, gan uzrādīt labāku rezultātu. Jā, pavisam noteikti. Liena, pastāst par savu startu. Slaloms šobrīd kalendārā, tas ir 20. februāris. Cik labi tu esi iepazinos slaloma trasi, cik daudz ir bijusi piekļuvu tai, un ko tu par to var pateikt? Tieši par savu startu, kā uz to raugies, un kāds ir galgalā mērķis? Jā, mums atcēlās, diemžēl, kvalifikācijas, nu, var diežāl vai par laimi, bet kaut ko man gribējās to nostartēt, bet tāpēc mums būs uzreiz fināla sacensības. Kalnu es esmu redzējis, mēs braucām viņam garām treniņu trasēs, izstāsts ļoti ok, stāvi nogāzies gan gara, var redzēt jau, ka tur ir labi sagatavots, jo kalns spīdē, nerastatīvi ir ledus. Un, jā, nu, mans mērķis ir nobraukt savus labākos slalomu braucienus, un es domāju, ka tas ir ok. Jā, Kristap, jāprasa par tavu brāli. Kādi ir viņa mērķis? Šogad redzam viņu vairāk Eiropas kausa mačos, tur viņš pie 30-nieka arī ir figurējis. Ar kādu uzstādījumu viņš piedalās? Kādi ir viņa mērķis? Mils slaloms, slaloms? Protams, viņš vienmēr pozicionēs to galveno mērķi slalomā. Man arī tas kādreiz tā bija, tad es pamazām sāku pārēt arī uz milzu slalomu, un kaut kādā ziņā viņš likās arī, nu, tāds ļoti interesanta disciplīna forša. Bet, jā, viņš pārsvarā trenējās slalomu, milzu slalomu netik daudz, bet, nu, savā starpā viņam ir ļoti saistīts, un viens palīdz otram. Tieksim, trenējot slalomu, arī daudz ko var milzu slalomā uzlabot un tieši otrādāk. Bet par konkrētiem mērķiem šajā pasaules čempionātā mēs neesam runājuši, tomēr tos arī nav jēga likt, jo, nu jā, ņemot varētu daudz dažādas apstākļus, bet nu, viņa galvenais mērķis ir, protams, startēt pēc iespējas vairāk startotas klīmeņa satendicībās uzlabot reitingu, lai varētu tikt pie labākiem starta numariem Eiropas kausā, un tad pamazām, protams, censties iekļūt pasaules kausa 30-niekām un pretendēt uz labākiem numuriem tur. Un tāda klasiska kalna slēpotāja sistēma, tiem, kas jau ir tikuši tik tālu, un jā, tas būtu tāds sezonas mērķis.
Jā, tev savulaik izdevās ļoti labi rangā, vismaz slaloma konkurencei iekārtoties pasaules čempionātā slalomā. Tev pat kvalifikācija nebija jābrauc. Nu, tas arī noteikti ir tāds ilgtermiņa mērķis sportistiem, lai tik augstu tikt un nebūtu kvalifikācijā jāstartē. Tu aizbrauc pasaules čempionātu, zini, jā, es gatavojos galveniem startam. Jā, nu paši kvalifikācijas sacensības pasaules čempionātā, viņas īstenībā ļoti foršas, bet tas, ka tu atvieglo bišu to loģistiku un zini, ka tev papildus vienu dienu nebūs kaut vai jāsina slēps un varēs bišu vairāk atpūties vai patrenēties, tas tomēr iedod daudz ko citu. Un jā, es savu laiku biju rangā ļoti augstā vietā, sanāk labākā ranga pozīcija, tā kā pasaules rangā man bija 64. Un tur turējos kāds 2-3 gadus, apmēram ap to vietu tur figurējot. Tā kā, nu, tur ir mazliet cits skats uz slēpošanu ar citiem numuriem un pavarās daudz citas iespējas. Bet, nu, līdz tam ir paiet entie gadi, kamēr tiek. Un daudz darbs. Jā, nu, redzēsim, kā šiem sportistiem, kas ir pasaules čempionātā, veiksies ar kāpšanu pasaules rangā. Protams, jāsāk jau ar šīm sacensībām, bet mēs pārējiem pie otrās tēmas, par kuru šodien vēlos parunāt. Vispār latvietis kalnu slēpošanā un kam jānotiek, lai nokļūtu elitē. Protams, ka Leldu un Kristaps par to vairāk var pastāstīt. Viņi ir bijuši tajā top līmenī, kā jau minēja pasaules kausā. Viņi ir divi vienīgie latvieši, kas ir tikuši pie punktiem. Un Kristap un Lelde, jautājums jums no sākuma tāds visaptverošs kopumā. Ko jūs teiktu, kam ir jānotiek, lai kāds no šiem jauniešiem arī nokļūt tur, kur jūs bijāt. Lelda, tu sāks, ja man sāks? Kristaps var sākt. Es varu sākt. Laba, Lelda, aiziet. Meitenē, priekšā. Manuprāt, tas ir, lai nonāktu vispār pasaules kausa apritē, tā un stabili viņā arī startētu, ir jāsaliekas ļoti daudziem puzles gabaliņiem kopā. Un tas ir gan tas, kad visticamākais būs lielākā daļa savas dzīves un gadu jāpavada ārpus Latvijas. Un manā gadījumā censties pēc iespējas mazāk ceļot mājās un pavadīt ceļā, jo tas atņem ļoti daudz spēka. Tur, protams, nāk arī finansējums, kā to atrast, kā viņu, kā vispār pirms, no, pirms tam sagatavoties, atrast arī komandu, kas būtu attiecīgiem finansējumam tā kā atbilstoša. Jo būtībā, ja tas viens sportists, tas ir tā, diezgan daudz vairāk tās finanses nepieciešams. Jā, Kristap, ko tu var papildināt vai piekrist vai apstrīdēt? Nē, es pilnīgi piekrītu Leldē. Tas sastāv no ļoti daudz dažām lietām, no kurām visas arī mēs nevaram paredzēt. Tas noteikti nav tā, kad atradīsim, paņemsim cilvēku, atradīsim budžetu, savāksim komandu un uztrenēsim viņu līdz tam. Ir daudz lietas, kurām jāsākās jau no bērnības, dziļi iekšā jāiesakņojās kaut kādai mentalitātei, nu, pirmkārt, mīlestībai par to sportu, jo tur ir jābūt ļoti lielai mīlestībai par to, ko tu dari, jo tas viss ir ļoti, ļoti grūti. Un tajos brīžos, kad tas paliek super grūti, tev vajag atcerēties tos pašus pamatus, kāpēc tu vispār sāki. Jo tas ir ļoti ilgstošs darbs, tas ir vairāku gadu desmitu darbs ar, jā, ar vienu mērķi. Un bieži vien vienkārši sanāk tas, ka var ļoti vienkārši salūst. Un tajās brīžos tev jāsaprot, kā atkal piecelties un turpināt to pašu. Tā kā tas ietver ļoti daudz, ko sākot no pašas bērnības jau kā vispār gan iemācās slēpot, gan kā tev veidot to sajūtu pret to sportu, gan tādu, nu, mazliet filozofiju, protams, arī psiholoģiskās prasmes, nu, ka tu vienkārši esi spējīgs panest tās grūtības kā tādas. Un savā ziņā arī, jā, ka tu vari gan emocionāli atļauties nebūt mājās, jo, nu, Latvijā kalnī, visi kalni ir maziņi, vai nu, maziņš, vai nu, ļoti maziņš. Tā kā, nu, tā salīdzinot īsākā, nu, teiksim, pasaules čempionāta slaloma trase, viņa ir divreiz garāka kā garākais nobrauciens Latvijā. Un tas ir slaloms. Nerunājot par milzu slalomu, supergigantu vai nobraucienu. Tā kā jebkurā gadījumā ir jādomā par to, ka mēs dzīvosim un uztrenēsimies ārpus Latvijas, jo Latvijā to uztrenēt līdz galam nevar. To var pieslīpēt un bišķiņu uztrenēt. Un tā, bet līdz galam ir, tas ir jāiet tad tālāk. Jā, Liene, pastāst par savu gadījumu. Tu jau ilgs gads esi kalnu slēpošanā, bet tu esi izvēlējusies citu ceļu. Tu esi pabeigusi pa divas augstskolas, tu šobrīd strādā. Kāda bija tā tava izvēle? Vai tu apsvēri
kļūt par profesionālu, darīt visu līdzīgi, kā Lelda un Kristaps darīja, vai tomēr tev visu laiku bija tas plāns, ka nē, es mācīšos un strādāšu, un kalna slēpošana būs paralēla? Nē, nē, es noteikti visu tomēr lieku kalna slēpošanā, un manuprāt, mācības man nekad netraucēja īsti arī trenēties un sportot, kas tikai man palīdzēja. Un jā, principā, es biju, kā teikt, angliski all in visā kalna slēpošanā, bet, diemžēl, bija apstākļi tādi, ka šogad arī man bija jāsāk strādāt tā paralēli. Un jā, bet, manuprāt, arī gan Lelda, gan Kristaps abi mācās, un tas nav. Mācījās arī cilvēki, kas startē pasaules top 10 līmenī, tā kā es domāju, tā noteikti nav nekāda problēma sportistiem apvienot mācības ar augstu līmeņu sportu. Jā, Kristap, arī tu esi mācības apvienojis ar kalna slēpošanu, abas lietas augstā līmenī, maģisturs es pabeidzu psiholoģijā. Cik tev tas bija grūti? Jo, zinam, lielāko daļu gadu, vismaz tos ziemas mēnešus, tu neesi Latvijā. Kā tu to spēji menedžēt? Manā gadījumā pagāja kāds laiciņš, kamēr es sapratu pareizo sistēmu, kā es to varu pavilkt. Jo, protams, viegli tas nav. Jebkurā gadījumā mācības prasa ilgu laiku, tad tiešām tam nopietni grib pieķerties un nevis iziet tos visus centos mācību gadus, nu tikai tādai papīri. Manā gadījumā es gribēju kaut ko iegūt no tām mācībām, tā kā pirmo gadu es vēl nomocījos bakalauros, mēģinot mācīties visu sezonu, bet tad es sapratu uz nākošajiem gadiem, kad mans modelis, kā es to varēju pavilkt, mans bija vienkāršāk, bet tas, kad es mācījos septembrī, oktobrī un bišķiņ novembrī, un tad 3 mēnešus vienkārši vispār nemācījos, un pēc tam nu, tā konkrēti 24-7 pāris mēnešus, kamēr visus galus varēja savilkt kopā. Bet nu, tā izvērtējot to, vai tas bija labi vai slikti, vai vajadzēja mācīties vai nevajadzēja, es domāju, tas ir viens no labākajiem lēmumiem, ko es nekad biju pieņēmis un saicināt. Ja ik vienu sportistu iet un mācīties, mēģināt to savienot, apvienot, jo ir ļoti bieži daudz gadījumu, kas arī bija manējais, kad dažādi iemesli dēļ kaut kā tas sports apstājās tik pēkšņi un es īsti nezinu, kā es būtu jūties, ja tajā brīdī man nebūtu tāds plāns B, kas bija izglītības zināšanas un uzreiz es varēju iet un viņas izmantot. Bet ja tajā brīdī sportists tiek izmests no laivas traumu dēļ, dažādu citu apstākļu dēļ, finansējumu trūkumu dēļ un tev ir jāsāk mācīties un tikai tad veidot savu dzīvi, man liekas, tas ir daudz rūtāks iznākums. Mm-hmm. Jā, Lelda, pastāsti no ikdienas viedokļa, ar ko jārēķinās Latvijas sportistam, kad viņš piedalās pasaules kausa sacensībās, kāda ir vispār tā ikdiena, kāda ir ceļošana, tu ceļo noteikti viena, kā tu to visu spēj izdarīt, tev jāved līdz slēpes, kaut kur ir jādzīvo, jāguļ, jāmaksā par pacēlāju, par dzīvošanas vietu, iedod tādu īso raksturojumu, kā vispār to var izdarīt. Tā tad, nu, būtībā jau pirms katras sezonas tiek izstrādās tas provizoriskais plāns, pēc kur tā kā mēs vēlamies parasti vadīties arī. Nav bijis tā, ka es arī viena to visu laiku daru, man ir bijuši cilvēki apkārt, kas ir palīdzējuši. Ja? Bet, ja kurā variantā tas plāns vienmēr pieslīpējās, atkarībā no tās, vai mēs esam pirmajās sacensībās vai pirms sezonas esam sasnieguši vēlamo manu fizisko un arī tehnisko sagatavotību. Bet tā ceļošana, protams, notiek tā, ka nu, bieži vien ir bijis tā, ka 26. decembrī uzreiz pēc Ziemassvētkiem tiek izbraukts uz sacensībām, ieies vienu dienu pirms pasaules kausa, lai stāktu ar pasaules kausā, piemēram, vai arī tas pats arī janvārī, ka pēc svētkiem ierodās. Ja. Un tādā ziņā tas plāns vienmēr bija ļoti tāds mainīgs, bija vienmēr jāskatās. Bija tā vairāk jāsprot tas, kad vai nu ielac tajā Eiropas kausa līmenī, tajā ritenī iekšā vai pasaules kausa ritenī. Jo abas divas tos riteņus apvienot ir diezgan grūti izbraukās starp abām divām tām pusēm, starp abām divām šīm sacensību veidiem bija diezgan nu, tā ļoti grūti tādā ziņā. Un tas viss, lai to visu sakoordinātu, samenedžētu vienam sportistam, tas arī bija tāds diezgan grūts darbs, teiksim tā. Jā, Kristap, ko tu no savas pieredzes var pateikt? Pāris trakus gadījumus varbūt var izstāstīt. Nu, ierodies pēdējā brīdī vai no tevis jau ir dzirdēts stāsts, ka visu veidu
lopu kūtīs gandrīz esi pabijis guļot vai viesmājās, kur tevi ir uzņēmuši. Kāda ir tā ikdiena? Tie līdzekļi noteikti nepietiek, lai visu laiku dzīvot viesnīcā. Kāds ir tas plāns, ka tu savulaik devies sacensībām? Kur palikt pa nakti? Un tā jā, tālāk. Nē, visādi gadījumi ir bijuši. Tas par tām lopu kūtiņu, tas jau vairāk tā kā, ok, ne līdz galam joks, jo nu, tas ir tā bijis kaut kādos brīžos, bet tas ir tādas labas, interesantas atmiņas. Bet, nu jā, tas grafiks ir nu, diezgan brutāls dažos brīžos, jo, ja tu gribi garantēt sev pēc iespējas vairāk iespējas uzrādīt labu rezultātu, nu, nu tad ir jāpiedalās pēc iespējas vairāk sacensībās. Tā kā, nu, manā lielas gadījumā tas pilnīgi noteikti bija kaut kādi 60 sacensības gadā, sezonā, un jā, man pat bija sezonas, kad es divreiz apbraucu apkārt tā kā visai Eiropai. Kad, piemēram, sāka Latvijā, tad braucu uz Somiju, Norvēģiju, Vāciju, Franciju, tur Slovākiju, Čehiju atpakaļ, un tad kaut kādā brīdī vēlreiz to pašu vienkārši. Tā kā tas menedžments kā tāds ir ļoti grūts, lai to visu apvienotu, jo, nu, tās sacensības nav tā, ka tagad būs Austrijas seriāls. Viņas ir Austrijā, tad Šveicē, tad Slovenijā, Francijā, tad pēkšņi kaut kādā Norvēģijā, un tad viss atpakaļ. Bet traki gadījumi viss kaut kādi bijuši. Nu, tur mēģinu paspēt uz sacensībām, domā iebrauks, ok, vienos naktī, beigās brauc kaut kur, skaties, lavīnu nonākusi pāri, Norvēģijā mēs brāli braucām. Un pārējais slēgta. Atpakaļ sēžuši ir, bet nu 10 stundas apkārt, un tad tu sēdi un gaidi, un vienkārši iebrauc no rīta. Pa ceļam vēl gan drīz beidzās mašīnā benzīns, piemēram, kamēr tu sildi, viņi tur mīnus 10-20 grādos. Jā, tad stāsts daudz ir interesanti. Es jau mēs ik pa laikam vienu draugu, mēs sanāca tāds interesants gadījums. Tas bija vēl jaunākos gados īstenībā, kad mēs bišku aizgulējāmies vilcienā, izkāpām nepareizā stacijā, otru pusi kalnu masīvam, palikām pa nakti pieturā, braucām no rīta atpakaļ, un atpakaļ ceļā sapratām, kad autobuss neiet, jo ir svētdienas rīts, bet ārā bija baiga augsts, un tad mēs kramējām ārā somas un līdām somās iekšā, nu, lai tas viss tā siltāk būtu. Tā kā tie tādi interesantākie stāsti, kurus redz ir atcerēties, bet situācijas bijušas visādas ļoti daudz. Jā, es nezinu, cik daudz jūs varat un gribat atklāt, bet par finansiālo pusi, cik ir nepieciešams finanses, lai to pasaules kausa sezonu aizvadītu. Nu, no līdz vismaz cipars, lai varbūt kad jaunie vecāki, kas varbūt grib audzināt savu bērnu kalnu slēpošanas virzienā, ar ko vispār rēķināties? Jā, nu, tas cipars, protams, atkarībā, kā to visu grib darīt. Nu, un cik liela komanda tu var atļauties. Protams, to var izdarīt arī ar, nu, to nevar izdarīt ar maz līdzekļiem, bet to var izdarīt ar salīdzinošu maz. Nu, vispār tīri finansiāli izdomā to veidu, kā tu tiec tur, kā tu apmaksā to, kas tur ir jāapmaksā, un kā tu veidz kaut cik normāli treniņu procesu tās visu sezonas laikā. Nu, bet jebkurā gadījumā tas ir sākot no 30 un uz augšu. Mm-hmm, jā, Leldi, ko tu var piebilst? Kā ir šī finansiālā puse? Un vai nav tā, ka sezonas vidū pēkšņi tu saproti, ka uz nākamajiem mačiem es īsti nevar aizbraukt, vai tā nav gadījies? Tā īsti nav gadījies laikam, jo vienmēr ir atrastas finansējums. Un, bet nu kā, es būtībā, kad es sapratu, ka es gribu tā kā strādāt pasaules kausā un Eiropas kausā, un sāku pirmoreiz strādāt vispār ar kādu komandu, kas ir ārzemēs, tie bija apmēram 20 tūkstoši tajā brīdī sezonā. Bet tas neiekļauj nekādas lidojumus mājās apakaļ vai, piemēram, transporta izdevumus vai tas skaitā arī, piemēram, inventāru. Un visādas tādas lietas, kas bija nepieciešams, jā. Bet līdz kaut kādam brīdim tu varbūt ar tādu komandu spēju aiziet, varbūt līdz tam Eiropas kausa līmenim, jā. Bet pēc tam jau tās izmaksas auga. Un, piemēram, labi Kristapa gadījumā bija tā, ka viņš varēja pievienoties komandai. Un ja tev, kā zināms, jau vairāk sportisti, jo tās izmaksas dalās uz galviņām un droši vien arī tās treneru izmaksas uzreiz ir salīdzinoši mazākas, bet, piemēram, man kā vienai sportistei, tās izmaksas uzreiz dalās tikai uz mani. Un līdz ar to, ja mēs vēlamies, piemēram, sameklēt klāt treneris, fizioterapeits, trenera palīgs un cilvēks, kas taisa slēpes,
vienam cilvēkam tas nu, augstākā 100 tūkstoši noteikti ir. Tāpēc, ka jāmaksā ir gan pa viņu dzīvošanu, gan pa ceļu, gan pa ēšanu, kā nu, pacēlājs kartas, jā. Un arī viņu darbs pusē. Jo katrs cilvēks sezonā vismaz 20 tūkstoši vēlās. Un treneru gadījumā tas arī no 30 līdz 60 tūkstošiem sezonā pasaules klases labākais treners izmaksā 60 tūkstoši sezonā. Tā kā tas sadalās viss, jā. Tie stāsti var būt dažādi un tās situācijas dažādas un kā kuram palaimējās, es domāju, atrast to ideālo variantu. Jā, paldies par atklātību, arī cipars nosaucāt, mēs to vienmēr novērtējam. Liena, tev dzirdot šos stāsts, un tu noteikti daudz vairāk es dzirdējusi startējot, dzīvojot kopā gan ar Leldi, gan ar Kristapu, Latvijas izlases sastāvā, gan ar citiem sportistiem. Tev ir bijis plāns kaut ko līdzīgu darīt, mēģināt pasaules kausā ielikt, vai tev punkti nav pietikuši, kāda ir bijusi tava situācija, un vai dzirdot šos stāsts, tu gribētu to darīt? Nu, nav jau tā, ka es nezinu to realitāti. Protams, kad apzinos, cik tas maksā un cik darbs ir tam nepieciešams. Un, protams, ka tas mērķis vienmēr ir bijis pasaules kausa un augstākais līmenis. Un uz to arī vienmēr ir iet un mēģināt atrast finansējumus, lai to varētu sasniegt. Vienkārši Tas neizdevās, mēs neesam nokļūst tajā augstākā līmenī, bet es pilnībā apzinos, ko tas prasa no sportista. Tikai tas vēl nav nekas jauns, ko šobrīd stāstu Kristaps ar Leldi. Es redzēju arī, kā viņa cīnas un kā cits sportists cīnas. Tā kā, jā, tā tas ir, bet tāds, laikam, ir visiem sportistiem un daudzos sporta veidos. Jā, bet no tevis es saprotu, ka tu vēl uz to eji. Tu vēl apsver domu, ka tas var izdoties. Jā, šobrīd nav tā, ka es pavisam pateikusi, ka es beidu. Ir vēl iespējas, es redzu, kad, bet to mēs vēl redzēsim līdz sezonas beigām, kāds izvērtīsies. Jā, labi, mēs novēlam, lai tev tas izdodas un arī lai slalom sacensībās. Viss ir lieliski un šobrīd tev sakam paldies, lai tu vari doties savās gaitās, savos treniņos un visas lietas, kas tev vēl šodien kortīnā tam peco ir jāpaspē. Paldies, liels paldies un čau arī Leldē, Kristapu. Čau, Liene, lai veicās pasveicin visas kortīnā. Tā runā. Jā, es arī vēl papildinātu vienkārši no, nu tāda, varbūt vienkārši latviešu tāda. Lai, nu, varbūt, lai tas skaidrāk saliktos, nu, tās finanses var domāt daudz un dažādas cipars, bet, nu, arī tas, ko Leldi stāstīja viss, nu, ja mēs gribam tā kā sasniegt kaut ko, nu, jau vairāk, tad mums jādomā par komandu. Un tā komanda, principā, ja ir, nu, paņemsim kaut vai viens sportists un trīs cilvēki. Tas ir, principā, latviešu ģimene ar diviem bērniem aizbrauc, piemēram, slepošanas ceļojumā uz Itāliju. Šādas pašas izmaksas ir jādomā par visu sezonu. Katru dienu tev ir šādas izmaksas, tā kā latviešu ģimene aizbraukt vienkārši ceļojumā, jo tas ir viss, nu, viss to tā maksā, un plus vēl, protams, tiem cilvēkiem alga. Un tas tā var būt, ja kādam šīs vairāk saprotas. Bet, manuprāt, tās jau bijušas atrunātas tēmas, tā kā tie cipari, nu, viņi vienkārši tādi ir, bet tur ir, nu, daudz citu faktoru vispār. Tas nav tā, noteikti, ka to cipari noliek un aiziet tagad kādam sanāks. Jā. Tagad esam pieslēgušies citam Latvijas nostūrim. Mums pievienojās sarunai Mārs Romanovskis, cilvēks, kurš Šveicē, Sankt Moritz kurortā ir bijis ilgus gadus instruktors, bet nu, šobrīd pandēmijas apstākļos ir atkal atgriezies Latvijā. Sveiks Māri un pastāsti, cik interesanti ir ziem pavadīt Latvijā, nevis Šveicē vai citā kurortā. Labdien, paldies par iespēju piedalīties šajā pasākumā un ar lielu gandarījumu droši atzīt, kad ir ok, viss ir kārtībā un kā es parasti jokoju, sniegs ir tur, kur esam mēs. Ja? Tā kā šobrīd sniegs ir Latvijā, slēpojam, strādājam un gūstam baudu no tā, ko daram. Jā, Mārs ir ne tikai instruktors, bet šobrīd arī nokārtojas treneru licenci, tā kā arī par treneru niansēm gan ar viņu, gan ar Kristapu varēsim parunāt turpinājumā, un nākamā tēma tieši ir treniņi Latvijā un treniņi ārzemēs.
Kristap, tu arī pēc karjeras esi sācis trenēt ne tikai bērnus, dažādus cilvēkus, bet runājot vairāk par bērniem jauniešiem, cik ilgi mēs varam uzskatīt, ka jā, Latvijā trenēties ir labi, un kurš ir tas brīdis, domājot jau par karjeras attīstību, kad ir jāsāk doties uz lielajiem kalniem, Skandināviju, Eiropa, kurš ir tas brīdis, kad tiešām tas to vajadzētu sākt darīt? Jā, nu, ok, nu tad principā tajā brīdī, kad sportis paliek 16 gadus vecs, nu, apmēram, kā kurā gadījumā, bet ir konkrēts brīdis, kad parādās startautiskā FIS līmeņa grupa, kas ir 16 gadu uz augšu. Un tajā brīdī ir viena grupa, vairs neizdalās sportisti pa diviem gadiem, tur 10, 12, 12, 14, tajā brīdī ir viena grupa. Tas ir brīdis, kad, nu, protams, Latvijā tās satricības nav bieži, pirmām kārtām, otrām kārtām tās trases arī paliek ievērojami grūtākas. Tā kā, manuprāt, vislabākais variants ir miksēt, trenēties visu laiku starp to, ka tu tomēr trenējies, nu kā, bērns jaunietis Latvijā, bet ik pa laikam izmanto ar iespēju patrenēties ārzemēs, ir tāpēc, lai mainītu vidi, pamainītu trases reliefu, galvenokārt, protams, trases garumu, kam tev būs jāpierot tajā brīdī, kad tu pāries pieaugušo grupā. Un, jā, teiksim, patrenēties Latvijā, izmantot iespējas aizbraukt uz ārzemēm un visu laiku to tā miksēt. Bet tas ir jāsāk darīt jau, nu, arī, ja ir mēķis, teiksim, sportā tik tālu, tad to vajadzētu jau sākt darīt pamazām jau, 12, 14 gados vismaz bišiņi iestrādāt, bet jebkurā gadījumā ātrāk par kādiem tur 14 gadiem nav jēga, manuprāt, tur sūtīt bērnu uz ārzemēm, lai tur mauc un kačājās. Tam visam jānāk tā pakāpeniski palēnām, bet nu, līdz 16 gadiem jau jābūt tādam skaidrākam plānam. Mm-hmm. Jā, Leldi, atceroties tavu karjeru, kā bija ar tevi? Kādā vecumā tev bija iespēja doties uz lielajiem kalniem Skandināvijā vai Eiropā, un cik ļoti tas bija tavuprāt nepieciešams, vai vispār bez tā var to nākamo soli spērt? Jā, pirmais brauciens uz ārzemēm man bija tieši, man liekas, kopā ar Kristapa. Kristapa ģimene mēs braucējām uz Slovākiju, tur mēs arī tā kā trenējāmies, un pirmo reizi arī pa trasē braucām ārzemēs, deva mums tādu Slovākiju sportists iespēju. Bet, jā, manuprāt, tas līdz tiem 16-14 gadiem noteikti ir jāmaksē, tas bērns ir jāizved uz tām ārzemēm, viņam ir jāredz, kāda tur ir kalni, kad ir arī citi sportisti, kad arī citi bērni trenējās, lai viņš arī izjūto garšu un varbūt arī to vispārējo kalnu slēpošanas pasauli sāk apjaust jau, kāda viņa ir, cik viņa ir liela un ka nav tikai kalnu slēpošanas sacensības Latvijā. Jo man, cik es atceros sevi mazu, man bija tā, ka ir kalnu slēpošanas sacensības Latvijā, bet kas tad īsti tur noteikais tās robežas, man īsti tāda apjauta nebija laikam. Un es nebiju ne redzējusi, ne dzirdējusi, ne tik cik redzēju, kā Janika Kosteliča brauc slalomu un mēģināja kaut ko līdzīgi. Jā. Bet nu, tādā ziņā es domāju, ka jā, tie 14 gadi varētu būt jau tas, kad 13-14 gadu vecums, kad vajadzētu jau varbūt biežāk padomāt par tām nometnēm ārzemēs un sāk būvēt jau tos pamatiņus arī nu, uz ārzem kalniem, nevis tikai Latvijā. Bet tas tomēr arī ir cits kalna garums, citas iespējas un arī ir iespēja piedalīties tajās bērnu sacensībās starptautiskajās, kaut vai tikai valsts līmenī, kas, piemēram, ir Slovākijās, Čehijās, jā. Vai Austrijās, un tā ir ļoti laba pieredze, es domāju, lai vispār skatītos arī tālāk uz FIS sacensībām un augstāk. Mm-hmm. Jā, Māri, pievēršoties Šveices gadījumam, saprotu, Sankt Moricā, tu ļoti ilgus gadus esi pavadījis, ko tu var pateikt no savas skatu punkta, cik ļoti ir nepieciešami tie lielie kalni, un ko tu esi redzējis savā pieredzē, kādā vecumā, ja no citām valstīm, kur nav tik liela kalni, sportisti un citi bērni jau ierodās, saka Moricā, lai trenētos, ne tikai, lai pabraukātu ar vecākiem atpūstos, bet jau, lai pievērstos treniņiem. Nu jā, nu, Sankt Morics ir viens no tiem populārākajiem, laikam, VIP kūrortiem, jā, kas atrodas Graubiundenes vienā no pavalstīm Šveices valstī, ja. Nu, ja 6-7 gadus var uzskatīt par ilgu laiku, tad tas atbilst patiesībai.
Pirms tam ir bijuši pieredze arī Austrijā, gan Gaštēnā, gan arī Kitzbīlē, ja. Bet nu, katram no mums jau ir sava pieredze un ir kaut kādas kopējas lietas. Es absolūti piekrītot saviem kolēģiem, kas pirms manis runāja, absolūtas autoritātes arī Latvijas kalnu slēpošanā. Nenoliedzami ir arī tas, ka sports tas ir augstākais līmenis, ko var sasniegt cilvēks, kurš sākotnēji sāk ar kaut ko nodarboties un kurš apjauš sevi tajā jomā. Ja? Un jo garāks būs rezervistu soliņš, jo vairāk būs iespēju arī Latvijas sportistiem kaut kur sevi parādīt. Ja? Līdz ar to nu, es pārsvarā tiešām saskaros ar tiem nu, klientiem, sauksim tos tā, kas ir atveduši savus bērnus, dažreiz arī bērni atved savus vecākus, ja, lai kopīgi pavadītu laiku, lai sāktu iepazīties gan ar kalniem, gan ar šo te speciālo aprīkojumu, slēpītēm, snowboardu. Ja. Nu, jaunākie klienti mums ir bijuši jau ap 3 gadu vecumu, tātad cilvēks var mēģināt slēpot, snovot, ja, stāvēt uz slēpītēm, tad, kad viņš ir spējīgs nostāvēt uz kājām. Ja. Ir, protams, individuāli gadījumi bijuši, ka cilvēki jau nu, lielākā vecumā, 8-9 gados, iekāpjot šajos te speciālajos slēpošanas zābakos, ja, kad viņš limst, viņš nespēj ir fiziski ja, to veikt. Nu, un arī ne katram jau tas, acīm redzot, ir arī vajadzīgs, vai ne? Tā kā nu, visu var saprast tikai salīdzinājumā, tikai mēģinot, ja mēs saprotam, vai tas mums der, vai tas mums patīk, jo nu, skaidrs ir viens, ja tā lieta nepatīk, ja tā lieta nesniedz gandarījumu nepieaugušajam, ne bērnam, nu, tad nav jēgas arī domāt par kaut kādiem tālākiem attīstības posmiem šajā jomā. Ja. Jā, nu par izmaksām jau mēs stāstījām un runājām, bet Krista, man patika tavs piemērs ar to ģimeni, kas brauc uz Itāliju slēpot uz Alpiem. To liela daļa Latvijas ģimeņa zina, cik tas ir dārgi un kā to darīt, bet vai tiešām sportistiem ir viss pilnīgi identiski, vai jums ir atsevišķas trases, vai aizbraucot uz kādu kurortu var trenēties atsevišķi, kā ir ar pacēlā izmaksām, tev jāpērk tas ski pass, kas visiem citiem, vai sportists nodala, vai ir kāds iespējas lētāk un organizētāk to darīt, vai kopējā plūsmā tas notiek? Ui, šim nebūs vienota atbilde, tas ir kā kurā valstī, kā kurā kurortā, kā sarunā, kā pazīst cilvēkus. Bet nu, lielākā daļā gadījuma, protams, tas ir slaloms vai milzu slaloms, to trasi var nu, nobāst kaut kur malā, vai, teiksim, visbiežāk, jo sportisti ir brauc trenēties tur, kur ir labi apstākļi, izvērtējot, skatoties prognozes, saprotot, kurā kurortā nu, tie apstākļi būs labi, un tā jau dara daudzas komandas, un tad parastā, teiksim, viena lielā trasa tiek atvēlēta tikai treniņiem, nu, un, principā, citi cilvēki uz viņas netiek un neļauj viņiem tur atrasties. Tas attiecās, teiksim, par supergigantu nobraucienu treniņiem, tas ir pilnīgi citādāk, un tur jau ir jādomā par iespējām slēgt kalnu, slēgt vesels lielas trases. Es esmu piedalījies tajos treniņos, bet nu, viņi gan ir uzrodās ļoti bieži pēdējā brīdī, kad vai arī sezonas beigās, kad tās trases slēgti vienkāršāk. Un tur vajag arī ļoti, ļoti daudz cilvēkus, kas var tās trases malā izvietoties un arī pārbaudīt un būt droši, ka tur citi cilvēki iekšā nebrauks, jo tie ātri un lieli tur un jā. Bet par pacēlē biļetēm, kā kurā vietā, ir ļoti bieži tiek sportistiem piemērots atlaides vai grupas atlaides vai, teiksim, atsevišķos valstīs var sarunāt trenerim par brīvu biļeti, bet jebkurā gadījumā tā, ka sportists brauc un viņam tur viss durvis vaļā un aiziet lūdzu tik brauciet un ņemiet biļetīti, nē, tā nav. Un, nu, tad par sacensībām arī tā, ka varbūt sacensībās tiek apvienota biļetes cena kopā ar dalību un tas tā kā bišķiņ lētāk. Bet, jā, nu es teiktu, ka sportistiem ir kopumā bišķiņ lētākas biļetes, bet ļoti maz salīdzinājumā ar, nu, ka vienkārši aizbrauks cilvēku paslēpot. Mm-hmm. Jā, Māri, ko tu var piebilst no savas puses? Tu vairākos kurortos esi strādājis. Kā tajās vietās ir notikusi sportistu trenēšana? Vai viņi ir atsevišķi šīs te skīpas vai pacēlāja biļetes, vai viņi ir pilnībā nodalīti, vai viņi arī izmanto kopējos kalnus? Laikam, ja tas īsti nav iespējams, vai ne? Šeit arī jāpiekrīt arī Kristapam, jo nu, kalni ir kalni. Eiropā
kalnu apsaimniekotājs parasti ir viena kompānija, ja, kurai pieder vairāk varbūt pat kūrorti, ja, atkal instruktori un treneri, tā ir atkal pavisam cita, tā ir vietējas nozīmes, vai tā būtu skola, vai tā būtu sporta skola, ja, kas viennozīmīgi uz līguma pamata, ja, kaut kādas attiecības ir sakārtotas, kas izmanto šo te esošo infrastruktūru, ja, bet jebkurā gadījumā tas, nu, par brīvu mūsdienās nenotiek nekas, jā, tas skaidrs, jā. Un viss atkarīgs, protams, viss ir atkarīgs no kaut kādām iestrādēm, jā, no nenoliedzami arī no personiskiem kontaktiem, asociāciju līmenī, arī kaut kādu pašvaldību līmenī, jā, kam tiek atvēlēta iespēja, jā, izmantot šo infrastruktūru kaut kādos noteiktos laikos, noteiktās trasēs, jā, ar savu inventāru, ja, nu trases šajā gadījumā, ja, šiem te mietiem, ja, un ne tikai, ja, bet arī ir iespēja izmantot arī kaut kādus, nu, vietējus šos te resursus, ja. Tā kā. Jā, atgriežamies pie pasaules čempionāta, tur viena Latvijas dalībniecēm 17 gadus vecā Jennifer Ģērmane, viņa dzīvo un trenējās Austrijā. Kā jūs uz to skatāties? Ja tāda iespēja kādam jaunajam sportistam pavarās, noteikti ir jāizmanto, vai kāda tur varētu būt plusi un mīnus? Es saprotu, ka jums nav bijis tā, ka jūs patstāvīgi dzīvojat kādā no kurortiem un tikai tur bāzējaties. Jūs noteikti visu laiku braukājāt no vienas vietas uz otru. Kāds ir šis gadījums, kāda tur ir plusi, ieguvumi un varbūt mīnus? Nu, protams, tam ir daudz plusi. Nu, manā gadījumā es nedzīvoju tā, ka teiksim, visu gadu vienā vietā. Es vairāk braukāju no vietas uz vietu. Visu laiku to loģistisku menedžēju. Bet, jā, manuprāt, tas noteikti ir liels plus, ja tu to esi varējis panākt, sakārtot un nu, tāda izdevība tev tiek dota, kā Jenniferē. Jo nu, tu tomēr dzīvo tajos apstākļos, tu vairāk esi jau palielni tā kā vietējais. Tu ar tiem apstākļiem saskaries ikdienā. Tu ikdienā redzi kalnus. Tu ikdienā redzi stāvis nogāzes dažādus reliefus, tu pa viņiem brauc ikdienā, un tu pierodi pie tā, ka tas viss ir pilnīgi norma. Un jā, manuprāt, Jenniferē ir bijis ļoti labs iesākums šos te pirmos fizi gadus. Un jā, es ļoti ceru, ka viņai arī tālāk veiksies un visu varēs sasniegt savus noliktos mēķus. Tādi mīnusi, nu, es nezinu, kā viņi to uztver, es tikai pieļauju, ka tas kādam tā var būt. Es pats personīgi viņu ļoti labi nepazīstu, bet mēs esam pazīstam pāršreiz runājuši viņu, manuprāt, ļoti forša meitene. Bet varbūt kādam pietrūkst, piemēram, kādreiz mājas. Nu, mājas kā Latvija, nu, kā zeme, kā valsts, jo tomēr, nu, ja tu dzīvo tur ilgi un salīdzinoši mācās atgriezies mājās, nu, tā var būt iespēja. Bet, nu, ņemot vairā kalnu slēpošanas specifiku, nu, ja tu gribi kaut ko sasniegt, tad ir iespēja dzīvot Austrijā, dzīvo. Mm-hmm. Jā, Lelda, atceroties sevi 16-17 gadu vecumā, varbūt tev arī bija kāds piedāvājums, un ja būtu tāds piedāvājums, vai tu tā nopietni apsvērti, jā, es gribu braukt uz Austriju vai, piemēram, Šveici un dzīvot tur un trenēties. Jā, tas īstenībā bija viens no iemesliem, kāpēc es paņēmu tā kā pauzi. Man liekas, ka 14 gadu vecumā vai 15 gadu vecumā, kad bija pirmais fizis gads, un es startēju kādus 4 vai 3 gadus vispār, jo es īsti nezināju, kā tālāk to visu samanedžēt, ko darīt, kādās sensībās piedalīties un tā, vai ne. Noteikti, ja būtu bijusi šī iespēja, tā kā arī tālāk varbūt pārcelties tiešām dzīvot vairāk uz to Austrijas pusi vai pirmtajos pašos kalnos atrasties visu laiku un būt tādā komandā, kur arī viss ir savējai, viss ir iekšā kalna slēpošanā, viņi jau zina, kā lietas kārtojās, kā ir inventāru vai kā inventāru pareizi sagatavot, kā iegādāties pareizi un visu šīs lietas kā kārtojās, kā tādai valstī, kurā ir kalna slēpošanas lielvalsts, ja es teiktu, tad varbūt tas ir tā kā tāds liels bonus tam visam, lai vispār iesāktu to ceļu uz to pasaules un Eiropas kausa eliti. Jo tas ir tāds, tā neatņema informācija, ko Latvijā startējot, esot uz kalnu, tu nu, nav iespējams iegūt. Tu neesi tajā apritē, tu neesi tajos cilvēkos, tu neesi ar tiem treneriem un arī starp tiem vecākiem, kas savus būtu iespējams veidotam
augstākiem līmenim. Jā, pāriesim pie nākamās tēmas, bet daļai tā sanāk arī atgriešanās. Vēl vienreiz pie finansēm un šoreiz arī detalizētāk. Kristapa, tavā gadījumā, kā daudzās Latvijas ģimenēs, visa ģimene ir kalna slēpošanā, tev 4 brāļi, visi slēpo. Kā ģimene to menedžēja? Tu vienmēr esi uzsvers, ka nu, nē, mēs neesam miljonāri un bagātnieki, kas vienkārši ar to vienkārši var izdarīt. Kā jūs to menedžējat, ko tu var pastāstīt citām ģimenēm, kas vēl tikai top, ka varbūt ir iespēja to darīt, ja to visi dara kopā? Jā, nu te droši vien būtu uz interviju jāaicina mamma un tētis, lai viņi pamatā to visu pasaka, kā tad tas bija no viņas skatu punktu, bet es domāju, tās nav nereālas lietas, jo tu vienkārši izvērtē kaut kādas prioritātes pirmsākumos. Nu, ir daudz lietas, ko tu vari varbūt nedarīt kā ģimene, ja tu zini, ka tu tiešām vēlies darīt citu lietu. Un teiksim, tur, nu, es nezinu, nebrauc ceļojumos vasarā uz siltajām zemēm, nu, brauc ziemā. Slēpot, bet un jebkurā gadījumā, jo, protams, laikam ejot, parādījās arī, nu, vislielākais ieguldījums, jebkurā gadījumā ir no ģimenēm pašā sākuma posmā. Jebkurā gadījumā līdz kaut kādiem tiem pašiem 15-16 gadiem, kamēr tu neesi uzrādījis labus rezultātus īsti par tādiem atbalstītājiem grūti domāt, un tajā brīdī, kad, nu, teiksim, man sākās labi rezultāti, tad jau, protams, kaut kas no malas, nu, tiešām nāca un arī palīdzēja. Tajā atbalstītāja gadā, nu, gada laikā jau parādījās ļoti daudz, un nevienmēr viņi pat ir nu, finansiāli. Viņi ļoti bieži ir vienkārši tādi materiāli atbalstītāji, kas tur, teiksim, slēpjas inventāra apģērba, kas slēpošanas gadījumā savāc jau ļoti, ļoti lielu summu. Bet mans ieteikums nav. Nu, tā kā pats sveidošu savu ģimeni un, ja es izvēlēšos savus bērnus sūtīt sportā, tad es droši vien varēšu pateikt tieši kādas sajūtas tas rais un ko tas tieši finansiāli prasa no savas skatu punkta. Bet tādu iesākumu un līdz kaut kādam līmenim tikt, tas ir iespējams, vienkārši jāmaina prioritātes. Mm-hmm. Jā, Lelda, tava ģimene arī ir ļoti līdzīga, jūs abas ar māsu arī, abas esat kalna slēpotājs, par savu gadījumu pastāsti. Cik noteicoši bija ģimenes atbalsts, lai vismaz iesāktu to karjeru un varētu tikt līdz tam līmenim, kad tev jau pamana arī kāds no malas? Jā, mēs jau īstenībā esam nevis tikai divi, bet 5 bērni, kas jau slēpo, un jaunākā māsa arī tā kā cenšas. Mēs cenšamies viņu tā kā virzīt jau, un ir tāds mazais projekts, jā. Bet tā vecāka iesaistīšanās, protams, ir sākumā līdz tam pirmajiem rezultātiem, pirmajiem panākumiem ir ļoti tāds liels atbalsts visādā ziņā. Ne tikai finansiāli, ne tikai tas, ka viņi nopirks to inventāru vai saplānos visu, kādām nomadnēm tu varēsi braukt vai nevarēsi un tā tālāk, bet arī tas laiks, ko viņi ieguldi, jo mammai arī bija, viņa kā treneri sāka strādāt, protams, viņa arī izmācījās, lai varētu trenēt mani un māsu, un viņa arī bija jābrauc mani uz starptautiskajām sacensībām, jā, jādodās, un līdz ar to klubs viņus lika ar citu treneri, jā, un tie pārējie bērni citu treneri trenējās, viņiem bija jābrauc ar manīm ar vienu to sportistu uz ārzemes sacensībām, un tas paņem to laiku, un es atceros, mēs braucām vēl caurām naktīm divatāli uz Eiropas kausu, lai tikai varētu paspēt, varētu piedalīties, pēdējā brīdī saņēmām vēl kaut kādu palīdzīgu finansējumu, lai varētu startēt šajā Eiropas kausā, un jā, tas tiešām tāds pašā sākumā tas vecāku ieguldījums ir ļoti liels, un arī es neteiktu, ka viņš būtu arī mazs, arī tā, kad mēs piedalāmies ties augstajās sacensībās, vai ne? Jo viņi tomēr es laiku atbalsta, viņi trīs par katru tavu startu un mēģina palīdzēt visādi. Protams, jā, viņi nespēja to finansiāli tik vairāk pavilkt, bet tas laiks un viss tas tā dotā enerģija no viņa puses, tas ir ļoti liels ieguldījums, tam es piekritīšu noteikti. Mm-hmm. Jā, Mārim jāprasa par Šveices piemēru, kur tu pēdējos gadus esi pavadījis. Kāda ir situācija Šveicē, cik daudz tu var pastāstīt? Kāds ir valsts atbalsts un cik daudz ģimenēm ir jāsadz treniņu izmaksas? Nu, protams, tā ir cita ekonomika un cita apstākļa. Viņiem jau kalnu netrūkst, bet tomēr kāds ir sadalījums apmēram vismaz Šveicē? Cik liels ir valsts atbalsts vai tie ir klubi atsevišķi, kas trenē bērns un kā tur tas viss notiek?
Nu, šajā jautājumā man tiešām būs salīdzinoši grūti atbildēt, jo kā pamat mans darbības veids ir tomēr šī te komerc apmācība, jā, tātad klientiem, kas ir privāti klienti, kuriem nu, nav mērķis kļūt par sportistiem vai izaudzināt bērnu sportistus, jā, kuriem ir mērķis dabūt šo te sākotnējo virzību, sākotnējo nu, šo te kustības lepošanas virzienā, ja. Bet valsts atbalsts ir, un nu, Šveice, tāpat kā Austrija, ja, Lielu pareizi arī teica, nu, tas ir slēpošanas lielvalstis, un ja tu esi kalnu slēpošanā šajā valstī kaut ko sasniedzis arī savas pavalsts līmenī jau, ja, nu tad tevi jau atpazīst gan uz ielām, gan skolās ir atlaides un mācībām, ja, tā kā tur atbalsts ir, bet nu jebkurā gadījumā tas nav lēts pasākums. Ideāli ir, ja ir morālais atbalsts no ģimenes puses, un bez tā vispār nekāda arī iesākuma nevar būt. Bet nu, materiāli tas, protams, ka prasa lielus ieguldījumus, un kā jau es sākumā teicu, jo tas rezervistu soliņš ir garāks, jo vairāk pašam bērnam, pašam sportistam ir jācenšas nu, šajās konkurences apstākļos tiešām atraisīt savas spējas, ja? Jo daudz ir bērni, kurus jau sākotnēji redz, jā, viņš ir talantīgs viss, bet viņam pietrūkst tā gribas spēka. Ja? Viņš ir ar mieru nodarboties ar slēpošanu savam priekam, ja, uz savu līdz draugu līmeņa, ja viņš jau ir augstāks un viņam ar to pietiek, ja viņam nav tas iekšējais, nu, mugurkauls, jā, ja tā var teikt, jā, bet nu, tas, protams, ka nāk no ģimenes viennozīmīgi. Un runājot pa latviešiem, pilnīgi noteikti es arī uzskatu, ka jāstājās uz slēpēm, vispirms ir šeit, pie mums, nu, lai nu būtu tādas ziemas kā šogad, jā, un pēc tam meklēt iespējas kvalifikācijas celšanai un arī šo te prasmes līpēšanai, iemaņu iegūšanai Austrijā, Šveicē, Itālijā, ja, kur ir šai te apmācībai, nu tomēr metodiskai apmācībai ir, nu, ilggadīgāka, ja, šī te pamats un pieredze, ja, un speciālisti. Protams, jebkura pieredze tā mūs paceļ virs mūsu konkurentiem, jā, ja tā varētu teikt. Tā kā. Jā, paldies, Māri, par tavām domām, tavu viedokli. Novēlēsim tev, lai situācija visā pasaulē nomierinās, un tu var atgriezties nākamajā sezonā arī kādā no lielajiem Eiropas kūrortiem, bet mēs turpināsim jau ar nākamo tēmu. Nākamā tēma ne tā pat patīkamākā, karjeras beigšana vai karjeras iepauzēšana. Abi mūsu viesi, gan Kristaps Zvejnieks, gan Leldi Gasu, un kā jau minēju, ļoti augstā līmenī ir darījuši to, ko viņi labāk māk, proti kalnu slēpošanu. Abi ir tikuši pasaules kausa posmā 30-niekā, abi ir olimpisko spēļu dalībnieki pasaules kausa apritē, ir slēpojuši, piedalījušies praktiski visās lielajās sacensībās, bet nu, vismaz šobrīd viņi to vairs nedara. Jautāsim abiem, kāpēc tā, un Kristaps pastāst vispirms tu par savu situāciju. Šķiet 2019. Gads bija tas, kad tu teici, es izlaidīšu šo sezonu, arī tagad tu nepiedalies sacensībās, pastāst par to situāciju. Kas tieši mainījās? Es saprotu, finansiālais apstākls bija tas galvenais, kāpēc nolēmi iepauzēt? Jā, nu manā gadījumā tas bija finansiālais apstākls, jo tas bija 18. Gads. Pēc olimpiādes, tā kā vasaras beigās es jau sapratu, ka tās finanses vienkārši neliekās kopā tā. Manā gadījumā es lēmu pieņemt tāpēc, ka es nebiju gatavs līdz galam turpināt, ja tā situācija kaut kādā ziņā neuzlabosies, vai vismaz nebūs tāda pati. Un es neredzēju īsti iespēju, ka finansiāli tas varētu būt tā pat, jo kaut kādās attiecīgās organizācijās tika piegriezts, nogriezts pilnībā, un arī tas bija tas gads, kad tika izmainīta nodokļu politika, un teiksim, ziedojumi vairs nevarēja tikt piešķirt sportistiem, kas ietekmē ļoti daudz sportistus. Un jā, tas jau viss tā, tas nav tāds noslēpums, ka galvenais tas bija finansiālais aspekts, un tad es sapratu, ka es paņemšu gadu pauzīti, un
pastīšos to sportu no citas puses, un tad es kaut kā nesen es sapratu, ka tas tā pauzīte jau ir ilgāka. Lelde, tev arī karjeras noslēgums vai pauze, to tu arī varēsi paskaidrot, kā tad īsti ir sanācis pēc ļoti labiem rezultātiem, pēc olimpiskajām spēlēm, pirms tam arī pasaules kausā sasniedz savu labāko rezultātu. Kā tev nāca šis lēmums un kas piespieda iepauzēt vismaz, ja ne noslēgt karjeru? Tik laikam kā Kristapam, kad aptrūkās arī finansējums, jau būtībā jau pēdējās divas sezonas tieši pēc šī labā pasaules kausa starta, tas finansējums sāka sārūkt, mazāk bija jādomā uz kurām sacensībām braukt, kurām nebraukt sacensībām, kā trenēties, kad netrenēties, cik daudz mēs jauties trenēties. Līdz ar to arī tā pārliecība arī tika tā mazliet tā kā iedragāta, jo tu saprati to, ka tu nespēji vairāk tik daudz finansiāli pavilkt līdzi visiem pasaules kausa braucējiem, ka tu nespēji būt uz vietas visās sacensībās, visos treniņos nepieciešamos, jā. Ka vienīgais, ko tu vari šajā finansējumā izdarīt, ir tikai fiziski pie sevi strādāt, un arī varbūt mentāli, jā, bet sniega apstākļos atrasties vairāk neizdevās tik ilgi un tik bieži, tāpēc arī sāku apjaust to, ka šādi vairāk turpināt, tā kā es nevēlos tajā brīdī. Protams, ar tādu domu, ka es nepielieku tā kā pilnīgu punktu, kad es uzreiz apsaku viss, jo var arī tā situācija mainīties pēc mēneša vai diviem, jā. Un tā arī kaut kā sanāca izlemt šādu lēmumu, jā. Nenācās viegli, domāju, arī Krispam nebija viegli, ja šī lēmuma nonāk. Es pilnīgi ticu, ka tas nav no vieglākajiem lēmumiem dzīvē, bet tu jau pieminēji International Ski Team. Šīs komandas atbalsts, tas vairāk bija noteikti tehnisks un tikai ar to nevarēja iztikt, lai turpinātu? Tā jā, nu būtībā International Ski Team atbalsts nāca gan tehnisks, gan cilvēku ziņā, gan arī finansiāls. Būtībā lielākā daļa visa atbalstinās, vai pat es varētu teikt, ka nīz viss atbalstinās no šīs puses. Un līdz ar to arī komandā prasījās arī vairāk, piemēram, kad ir tā fizioterapeita, vai arī servismena tā kā klātbūtne, jā, vai arī vēl kāda trenera palīga, jā, jo vienam cilvēkam to izdarīt, tas ir nenormāls darbs, un izskraidīt, uztaisīt slēpes, uzlikt trasi, izskraidīt uz visiem team captains meeting arī ir, tas ir nu, ļoti nogurdinoši, jā, tu nespēji izdarīt visās lietās 100% sadot. Un tāpēc arī man pašai bija jāiesaistās pāris lietās, kas bija ne tikai saistīts ar manu slēpošanu, lai es būtu tikai uz kalna atrastos un trenētos fiziski, jā. Jā, noslēdzot šo tēmu, tu arī, Kristaps, izteicies, ka lielās slēpošanas valstīs, Austrija, Itālija, nu, notiek, ka lielākajā daļā lielās komandas, ja tu sasniedz pasaules kausa top 30, nu, tad seko arī nākamais pakāpiens atbalstā no valsts puses, no slēpošanas federācijas puses. Kā tu redzi Latvijas situācijā? Kam jānotiek, lai tik labi sportisti kā tu un Lelde nepateikt, nē, es tagad iepauzēju, bet turpināt to savu karjeru? Tu redzi mehānismu, kā to uzlabot? Es varbūt redzu, kā to uzlabot, bet es neredzu, ka tas uzlabosies. Es drīzāk tā teiktu. Latvija, nu, es domāju, to sistēmu būs grūti atrast, tāpēc, ka pamatā jau, protams, latvieši kopumā, varbūt tā sporta sistēma nesprot kalnu slēpošanu kā tādu. Un tas tikai loģiski, tāpēc, ka nu, kalnu mums nav, mums tā vēstura nav, un tas viss ir kaut kas tik svešs un tik tāls. Un, ja teiksim, Austrijā parunājot ar jebkuru cilvēku, kas nāk pa ielu, pateiksi, apmēram, tas, nu, par kaut kādām sacensījām rezultātēm, viņš būs informēts, viņš zinās, kad vismaz kaut kas tāds ir un kas tas tāds ir. Tā kā līdz tādam līmeņam Latvijā nonākt, nu, tas, protams, varbūt pat nevar līdz tam galam cerēt. Bet, jā, es pat neticu, ka tas varbūt kādu dienu baigi mainīsies, jo vienkārši, nu, varbūt līdz tam brīdim, kad tiešām kādu dienu kaut ko izdarīs savādāk. Varbūt kaut kāda organizācija pusē tas savādāk lēmumu tiks pieņemti, bet tieši īstu atrisinājumu es tā nevaru pateikt pašlaik. Jā, Lelde, kā no tavu skatu punkta, cik tev karjerā ir bijis liels valsts atbalsts un vai
atbalsts no valsts puses, no federācijas puses varētu likt turpināt karjeru? Viņš ir bijis tas atbalsts, bet tas atbalsts bijis tā vairāk, kad mēs tiekam aizvest uz attiecīgām sacensībām, kurās mums ir jānostartē valsts interesēs vai federācijas interesēs arī. Ja. No paša sākuma slēpošanas federācijai bija attīstīta kaut kāda tā doma, kā tas finansējums tika mums piešķirts, bet pašai federācijai beigās arī vairāk šis finansējums, tāpēc, ka Tautiskā federācija nepiešķīra vairāk, arī līdz ar to no Latvijas federācijas vairāk nenāca un nevarēja to sadalīt, jā. Bet vispār valstiskā līmenī par to runājot, tas, manuprāt, mums arī iebraucot top 30, mēs neiekļaujamies nevienos normatīvos, jā. Mums ir jābūt top 10, bet ja mēs kalnu slēpošanā būsim top 10, mēs vairāk, diez vai mums tas valsts atbalsts vairāk būs vajadzīgs, jo mēs jau būsim tik augstā līmenī, ka mēs paši spēsim ar saviem līgumiem, ar saviem, tev veidojas reiz līgums ar tavu pašu slēpu kompāniju, ar kur tu brauc, tie jau taksā, jā, par to, lai tu brauktu to attiecīgo slēpu vai zābaku, jā. Un tajā brīdī tas valsts atbalsts jau vairāk būs tāds samdarbs, jā. Jā, ir daudz tie kritēriji, kuras kalnu slēpošanā. Nu, viņi ir vienkārši nesalīdzināmi, teiksim, es atceros mās, savu skatu punktu, vienkārši ir kaut kādi ir ļoti daudz kritēriju, lai tu tiktu kaut kādos sastāvos no Olimpiskās vienības, bet ļoti daudz no tiem kritērijiem mums tādas sacensības neeksistē vispār. Mums nav Eiropas čempionāts, mums ir Eiropas kauss, bet Eiropas čempionāts nav, bet, teiksim, Olimpiskās vienības kritērijos ir Eiropas čempionāts. Bet, jā, nu, es, protams, nevaru teikt, ka es neesmu saņēmis kaut kādu atbalstu no valsts, viņš ir bijis atbalsts jau un finansiālā situācija, laikam, visiem sportistiem vienmēr būs tā, ka vienmēr varētu gribēt vairāk, tas, man liekas, normāli ir arī, bet es nevaru teikt, ka es nebūtu atbalstīts no valsts, bet, nu, pamatā, protams, tie vienmēr bijuši privātie sponsori, vienmēr bijuši privātie sponsori, cilvēki, kas redz tevī droši vien to deksmi, to vēlmi kaut ko sasniegt un pierādīt. Manā gadījumā man arī paveicās ar sponsoriem ārzemēs, ka bija cilvēki, kas man pamanīja, bija cilvēki, kas bija gatavi mani ieguldīt un, jā, kāds vairāk gadu garumā to arī palīdzēt darīt. Jā, labi, noslēdzot pavisam šo tēmu, konkrēts jautājums jums abiem, vai jūs vēl redzat sevi šajā sporta veidā kā sportists, kas reāli pretendē uz Pekinas spēlēm vai uz citām lielām sacensībām, vai tur ir tāds strekens punkts jāpieliek, vai jūs tādos toņos vēl negribat runāt? Pekinas spēlēm? Tas nu, ir nākošs gadu? Jā. Nē, protams, to nav. jā, nu tas nav, tas noteikti nav tā, ka tu vari atgriezt. Nu, es nestos uz Pekinas spēlēm uz sevi kā sportistu, jebkurā gadījumā, tāpēc, kad es, ja atgrieztos, es gribētu atgriezties nopietni, es negribētu atgriezties, un es vienmēr esmu bijis sportā, varbūt pat bišu no, pārāk nopietnas vienmēr, pārāk nopietni piegājis visām lietām, pārāk labi gribējis visu izdarīt precīzi, tad pat bišu tā pedantiski brīžiem, un ja es mēģinātu tam sagatavoties un atgriezties, es gribētu iziet cauri visam procesam, jo tas nav tā, ka tu atsāc vai sāc slēpot, un tad kaut kā ietrāps Olimpiskajām spēlēm un viss notiek. Tas ir pakārtots process, kur tev aiziet cauri daudz dažādu līmeņu sacensībām, jākrāja punkti pieredze, lai tu vari aizbraukt tur un arī, nu, kaut vai justies, ka tu esi izdarījis visu, lai tu tur tiktu. Tas, kā sanāk beigās pēc tam, var būt daudz dažādas situācijas, kā manā gadījumā daudzreiz sanācis, kad nu, nav sanācis ideāli olimpiskajās spēlēs. Teiksim, pagājušajās olimpiskajās spēlēs, manuprāt, ļoti labi es nostartēju nu, pats priekš sevis, gan nobraucienā kombinācijā, gan slalomā, kur nobraucienā es biju ļoti tuvu uzvarētājiem. Manuprāt, bija 3-4 sekundes un slalomu braucienais bija 14. Vietā un saplusoja to visu, sanāca 26. Tā kā tas, manuprāt, bija no lielajām satnicījām mans labākais sasniegums, bet slalomā man neveicās. Vienkārši ļoti daudz dažādu apstākļu sakrīt, kad ne, Korejas spēlēs, ne, arī pirms tam Krievijas spēlēs, es slalomu nefinišēju. Mm-hmm. Jā, Leldi, kā tu varētu atbildēt šo jautājumu? Pekinas spēles un vispār kopumā atgriezties kalnu slēpošanā?
Būtībā sagatavoties, mēs arī spētu tās sezonas laikā viens, arī domāju, ka Kristaps varētu, jā, bet viens ir aizbraukt uz viņām un viens ir nostartēt tā, kā mēs vēlētos, jā, un es arī varētu teikt to, ka es tomēr nestosu šīm Pekinas olimpiskajām spēlēm, es varbūt neesmu tā kā skaļu pateikusi un pielikusi to punktu tai slēpošanai, jo sirdī man ir ļoti grūti to izdarīt, bet jā, paralēli es trenēju bērnus jau, arī jau jauniešu vecumā, kas jau gatavojās starptautiskajiem startiem. Es iedotu savu pieredzi, ko es esmu krājusi šiem bērniem. Es esmu ļoti priecīga par to, jā. Un jā, man ir arī, es ceru, ka man izdosies pāris tos bērnu projektiņus, varbūt, ko sauktu bērns projekts, jā. Izvirzīt tomēr FIS sacensībām, varbūt parādīt to, kad ir arī slēpošana ārpus tiem Latvijas kalniem, un ir sacensības Latvijas kalniem, un ir iespējams mums arī konkurēt ar viņiem, un tāpēc izvēl, un tas lēmums pagaidām ir šāds, jā. Jā, noslēdzošā tēma šajā podcastā – latvieši un ātrās disciplīnas. Daudz jau šodien esam runājuši par to, ka lielākā daļa latviešu, tomēr, piedalās slalomā, arī milz slalom disciplīnās, nu, protams, tas arī lielā mērā saistīts, ka šeit uz vietas, jā, mēs to varam darīt, mēs varam trenēties slalomā, vismaz kaut kādā līmenī, Kristaps, sākšu ar tevi, tu esi braucis nobraucienu, arī supergigantu, vai latvietis to var darīt, un kam ir jānotiek, lai latvietis arī ātrajās disciplīnās, tā saucamajās, būtu konkurētspējīgs, jo tie lielie panākumi mums lielākoties tomēr ir slaloma. Jā. Nu, tas ir no tās puses, ka vismaz pusi no pasaules kalas trases var uzlikt Latvijā, slaloma, bet, nu, apmēram pusotru, varbūt divus mietus varētu uzlikt uz pilsētu trases Latvijā nobraucienu. Un, jā, nu, trase ir vismaz Latvijas garākā 10 reizes, ja ne pat vairāk īsāka nekā normāla supergiga nobraucienu garums. Tā kā, nu, tīri loģiski apstākļi, pēc Latvijā mēs to nevaram trenēties, bet, nu, kāpēc Latvijas to nevarētu darīt? Tas ir īstenībā tikai jautājums par to, cik ļoti var atrast tās iespējas, nu, trenēties to, bet trenēt nobraucienu supergigantu un ātrās disciplīnas ir grūtāk atrast tādas iespējas, un tur pilnīgi noteikti vajag meklēt komandu, jo, nu, tīri tā apstākļa pēc, kad tas bieži vien ir īstenībā vēl pat, es teiktu, dārgāk. Un loģistiski sarežģītāk, jo tās trases, kur mēs to varam darīt, un tie laiki, kur mēs to varam darīt, un arī tas gan komandas lielums, cik tur vajadzīgs, gan ņemot vērā faktu, kad tā trase ir jāslēdz visa, un, nu, par to jau arī bieži kādam ir jāsamaksā, tad jā, tas, to nav vienkārši darīt, bet darīt to var. Jā, un šobrīd mums ir pieslēdzies Elvis Opmanis, viens no tiem, kurš mēģina to darīt, un arī šī gada pasaules čempionātā supergigantā 33. vietā Elvim. Sveiks, Elvi, un pastāsti vispirms, kas notika tikko. Pieslēdzamies tev uzreiz pēc milz slaloma kvalifikācijas pirmā brauciena. Pastāsti, kas tur notika, un sveicināts arī no Kristaps Zvejnieku un Lielis Gasūns. Jā, sveiciens visiem, sveiciens Leldai Kristapam. Šobrīd esmu tikko veicis, nu, līdz galam neveicis, diemžēl izstājos pustrasē giganta kvalifikācijā. Mums Miks Vejnieks ļoti labi nobrauc, šobrīd ir, ja nemaldos, vēl 25. Vietā, un Žaks arī turpat netālu ir. Mans brālis arī, viņam tur nebija tik veiksmīgs brauciens, mazliet nenoturējās uz ledus, bet vēl ir otrais, tā kā pārējie brauks tālāk. Es, diemžēl, izslīdēju un nebraukšu vairāk otro braucienu. Jā, Elvi. Ko tu mums var pastāstīt par ātrajām disciplīnām? Nu, tiešām, kā jau minējām, latvieši asociējās vairāk vai mazāk ar slalomu, milz slalomu, bet tev supergigantā labs panākums šajā pasaules čempionātā. Pastāst vispār, kāpēc tu un tavs brālis vairāk akcentu liek, vai vismaz tikpat lielu akcentu, kā zemākām disciplīnām liek arī nobraucienam un ātrajām disciplīnām. Kāpēc jūs tādu virzienu esat izvēlējušies? Nē, nu jā, nu kā jau arī Kristaps pirms tam stāstīja, nu tās ātruma disciplīnas ir ievērojami grūtāk trenēties, tāpēc, ka tiešām, nu, piemēram, pasaules čempionātā nobraucienu trasi bija 3 km gara. Mēs kaut ko tādu mēs Latvijā, protams, nevaram iedomāties, bet man viss tas koncepts tam ātruma disciplīnām kaut kā ir daudz labāk patīk, jo tas arī tā atmosfēra, kāda ir, piemēram, šāda līmeņa sacensībās, viss ir mierīgi, viss ir nosvērts, skaidri zina, kas viņiem ir jādara,
Un tas ir vienkārši tāds, manuprāt, tev ātruma disciplīnā ir daudz vairāk jādomā, to man patīk darīt un jāplāno, kā tu to trasi veiksi, kurā tieši bedrītē tu dabūsi vēl kaut kādu ātrumu ārā, kur tu vari vēl taisnāku līniju paņemt, ka vēl taisnāk braukt. Un, nu jā, supergigants tādā ziņā ir tāds nobrauciens savienojums ar gigants lalom, bet nobrauciens vispār parasti seko vienkārši, kāds ir kalna reljefs, tā arī tev ir jābrauc, un tur ir tik daudz, tad tā trasa brīžiem var būt pa 20-30 metrus plata, un tad tev ir jāizdomā, kurā tieši no tiem metriem tu ierakstīsies un kur tev būs ātrākā līnija. Un, nu jā, nu, protams, jau tas ātrums aizroja kā tāds. Un Austrijā mēs arī spējam atrast salīdzinoši normālus apstākļus, kur to trenēties, bet nu, tur ir svarīgi pieminēt to, ka tādam ātrumu braucējam mani 23 gadi šobrīd ir vēl ļoti maz. Jo tas vidējais ātrumu braucēja vecums ir stipri lielāks, tur brauc tiešām cilvēki un sportisti ar lielu pieredzi, kas arī, piemēram, pasaules kausa sacensībās, viņiem ir ar GPS koordinātēm noteikts, kur ir jābūt nobraucēm trasēm ietiem, jau pēdējos, es nezinu, negribu samelot, bet 6 gadus noteikti. Un tāpēc ir liela starpība, vai tas cilvēks jau no 23 gadu vecuma braucot arī tajā pasaules kausā ir jau 10 reizes to trasi izbraucis, un tagad vēl pirms, tieši pirms sacensībām vēl 2 treniņu braucienus veicis, vai tā kā mēs aizbraucam un pirmo reizi to trasi veicam. Tā kā, nu, ir vēl stipri jākrai pieredze, bet es domāju, ka to mēs darām diezgan veiksmīgi un turpināsim cīnīties arī ātruma disciplīnās. Jā, Lelde, pastāsti, kāda tev ir bijusi pieredze ātruma disciplīnās nobrauciens, tas tev ir pavisam svešs vai arī esi mēģinājis un kā tev tas ir paticis? Tā, es esmu mēģinājis, es arī piedalīsos pāris ātruma sacensībās, tīri intereses pēc. Pat aizņemoties no puišiem garākas slēpes, bet jā, ātruma disciplīnas vairākas izmantojas tam, lai gigantā un slalomā būtu tas tā kā treniņš vairāk, lai pie tāda lielāka ātruma arī pie pilnīgi citas slēpes trajektorijas slīdes pie pilnīgi citādi izvietotas trases arī, jā, bet tas bija ļoti interesanti, jo pirms pirmo supergigantu, ko es pārveidzu, jo tas bija ORE, arī, kur pasaules kausa trasa bija vai pasaules čempionāts, jā. Un tā trasa vispār bija ļoti interesanta, un pēc tam arī startējot tālāk gigantā un salumā ir pilnīgi citas sajūtas, jo to trasa jau es vienreiz tā kā braucu, pilnīgi citos apstākļos, pēc pilnīgi citiem noteikumiem, pie pilnīgi citā ātruma. Jā, Elva, atgriežamies pie tevis, Kortīnā Dampeco, pastāst, kā jūs ar brāli trenējaties? Saprotu, ka jums arī ārvalstu treneris Hans Unterbergers. Kā sākās tā sadarbība un kāda ir jūsu ikdiena? Cik bieži jūs vispār sezonas laikā parādāties Latvijā vai visu laiku mēģināt būt lielajos kalnos? Nu jā, sākuši tad ar to, kā mēs sākām sadarbību ar Hansu. Tas īstenībā bija pavisam nejauši, jo mēs no sākuma trenējāmies pie Herberta Tajera. Tas ir arī tur patās kaprunā tāds treneris, bet pienāca brīdis, ka treneris palika vecāks, nespēja vairāk ne tos mietus, ne to visu dienu uz tā kalna tie zābako stāvēt. Un tad viņš tā pavisam nejauši vienkārši mums vienu nedēļu teica, klausieties, Džek, es esmu bišķi noguris patrenēties tagad Hans. Un tas jau bija kaut kādus 7 gadus atpakaļ, tā kā tā mēs nejauši vienu dienu patrenējāmies ar Hans un esam tagad jau bijuši, tagad jau esam otrajā pasaules čempionātā kopā, trenējamies tālāk. Par to ikdienu un par tiem treniņiem šogad ir tāds interesants gads, no vienas puses ir ļoti daudz dažādi ierobežojumi, kas tā kā mums gan īsti nav sanācis, ka mums ir bijuši kaut kādi traucējumi treniņu procesā pārāk liela vai kaut kas, jo mēs principā uz kalnu visu laiku esam tikuši visu šos mēnešus. Bet nu, tādā vietas ir nesakojumi, ka, piemēram, universitāti internetā darām līdz ar tarības. Vai tev nav jābūt uz vietas obligāti Latvijā, lai to visu mācītos līdz. Tas man ir stiprējis, jo
Es varu, principā, šogada brāli dzīvojam Austrijā. Mums ir pagājušajā gadā arī pieteicās sponsors tieši no Austrijas, kas mums palīdz šajā sezonā ļoti, un tāpēc mēs arī varam atļauties kā vairāk būt uz kalnu un vairāk trenēties. Bet tā treniņa nedēļa, par cik mēs visu laiku esam uz vietu, mums nav tā, ka mēs nedēļu no vietas trenējamies un pēc tam tur kaut kādu pusnedēļu nedēļu ņemam brīvu. Mums vairāk arī mēs skatāmies pēc iespējām, skatāmies, kur cits komandas trenējas, varam kā pievienoties, sadarboties. Un tāds principā tas ritms ir tāds, trīs dienas trenējās vienu brīvu, četras dienas trenējās divas brīvas, tad reizi mēnesī paņem kaut kādas vairāk brīvošanas valodā sakpasi bez trases, vienkārši tā esam paši vingrinājums. Arī, ja Hans nebrauc līdzi un vienkārši cenšamies grābt, ko varam pa to gadu. Jā, pastāst par finansiālo pusi, tā mēs daudz pieskaramies šajā podcastā, bet vienkārši, lai būtu skaidrība cilvēkiem Latvijā, cik tas ir apjomīgi. Kā jūs to spējat menedžēt? Jūs saki, jums ir Austrijas sponsors, bet kā kopumā jūs to varat atļauties visu laiku uzturēties Austrijā? Vai Austrijas pusi palīdz, vai arī vecāki? Kāds ir jūs gadījums? Nē, protams, lielākais sponsors ir mamma, bet mēs vienkārši, mums šobrīd ir tā, ka mums ir ilgtermiņā vienkārši dzīvoklis Austrijā šobrīd noierēts pavisam maziņš, tur mēs mums vietas pilnīgi pietiek, bet nu tas nav nekas tāds tur šausmīgi ārprātīgs, tur dzīvoklis kalnos vai kaut kas, tas ir vienkārši tāds normāls izdzīvošanas variants, kur viss ir, viss pietiek, bet nu loģiski, ņemot vērā tos līdzekļus, kādi mums ir, ko mēs varam atļauties, tā mēs dzīvojam. Nu jā, nu, principā lielākās izmaksas, protams, ir ekipējums un treneris. Tad tur nāk klāt pacēlē kārts kaut kādi mieti, kaut kas tāds. Mums ir arī paveicies, ka mums tehnisko atbalstu sniedz arī liela sporta veikala ķēde Austrijā, kas vienkārši nu, veids tādu elementāro apkopu slēpēm pēc, nu, pēc tādu lielāku apkopu jāsaka slēpēm un sakārto visas lietas uz ābakiem. Bet, nu jā, nedzīvojam pāri savām iespējām, vienkārši paši taisam ēst, paši visu pēc iespējas daram. Un izdzīvojam paši vasarā arī, meklējam darbus un strādājam, lai pelnītu līdzekļus sezonai. Tā kā tas ir intensīvs darbs jāieliek. Un pēc tam ziemā ir jāturpina intensīvas darbs ielikt treniņos, bet šobrīd tas ir ļoti labi izdevies un izdodas. Mm-hmm. Jā, pievērsīsimies atkal Kristapam un Leldei. Pastāstiet, kāda ir jūsu pieredze ar ārzemju treneriem. Noteikti, ka tā ir arī kalns lepošanas ikdiena, ka tie treneri pārsvarā ir ārzemnieki. Vai tā ir bijusi jūsu gadījumā, Kristap, ir sanākusi sadarbība ar ārzemju treneriem un cik to ir vieglo vai grūti samenedžēt. Viņiem noteikti ir vairāki audzēkņi un viņiem ir jāmaksā. Kāda ir tā treneri sadaļa un vai tas ārzemju treneris ir labākais variants? Tādā pasaules kausa apritē, ja es nonācis. Jā, nu, mana pieredze ir, nu, protams, daudz un dažāda. Daudz, kur ir sanācis gan pašam privāti trenēties pie ārzemju treneriem. Tas es sāku to 16 gados. Man aizveda tēci krustā, toreiz mēs vēl braucām, satikām Austrijā treneri, pa kur bijām saņēmuši labu atsauksmi no ciegūniem. Un aizbraucām, satikām, iepazināmies, un tad man tur atstāja uz mēnesi. Un tad man ļoti patika, jūtu, kad sāk sanākt vairāk ar visas lietas, un tā es ar viņu notrenējos arī kaut kādus 6, 7, 8 gadus. Bet laikam ejot, es sapratu, ka nu, ir daudz un dažādi varianti, teiksim. Protams, ir ļoti labs variants privātais treneris. Ārzemēs, nu, kur vienkārši ir kalni, ir, protams, ir labs variants privātais treneris Latvijā, bet nu, šeit nav kalni. Un tad vienkārši laikam ejot, es jau biju ļoti daudz jaunas lietas nu, iemācījies, sakārtojies tehniski visu un psiholoģiski. Un vienā brīdī es vienkārši sapratu, ka man vairs nedara privātais treneris, man vajag komandu, kur gan braukā vairāk apkārt ir tur, kur jābūt. Tas ir viens, un otrs ir tas, ka kalns lepošanai ļoti svarīgi vienmēr meklēt cilvēkus, ar kuriem tu vari sparingot.
Jo, nu, kad tu trenējies viens pats, nu, tas ir tur tu vairāk stāvā pie pamatlietām, lai tu sakārto tehniku tik tālu, ka tu nevar izdarīt nepareizi, bet tā, ka tu gribi tieši tādu sacensību režīmā un pielāgoties tam vairāk, tev vajag cilvēkus, kuriem salīdzināties, un cilvēkus, kuri ķert, un cilvēkus, kuri tevi ķert. Tā kā tas formāts, pie kuras pārgāju jau vēlāk, bija komanda, kur bija daudz sportisti, vienkārši daudz treneri, un viņi tā kā vairāk to visu sezonu pavadā tevi kopā. Tas, protams, jā, nu, tie, tas, tas visas lietas arī kaut ko maksā, tur ir cipars apmēram no līdz, bet cipariem jau sākumā arī Lelda teica, kā privāti treneri apmēram maksā un komandas, tā kā, jā, tur ir vajadzīgs ieguldījums arī, protams. Jā, Lelda, ko tu no savas puses var pateikt, kāda ir tava pieredze bijusi ar ārzem treneriem, cik ilgi tā ir bijusi un cik veiksmīgi? Jā, kopš es atgriezos tā kā atkal slēpošanā, tad tā pirmā lieta bija, protams, ka es meklēju treniņu iespējas ārzemēs, respektīvi treniņu komandu, treneri, un kas man arī izdevās, es sameklēju FIS līmeņu komandu no sākuma un treneri. Mēs tur bijām vairākas mazās nācijas kopā, kas bija tā kā, kā no katras no tādām mazajām nācijām bija tā kā labākie sportisti atbraukuši. Un trenējāmies, bija komanda, bija attiecīgs kalendārs, bet nu, tajā brīdī, kad es pāraugu šo komandu, man jau bija jāmeklē kaut kas cits. Un tajā brīdī man tika piedāvāta iespēja trenēties arī Itālijas izlase kopā, kas ir pasaules kausa, kuras ir iepazinos ar savu nākamo treneru, kas bija arī pasaules kausa aprits treneris. Ja? Un es gribētu teikt to, ka jā, ka tu... Eiropas kausē pasaules kausa apritē, vairāk pat īsmā pasaules kausa apritē, tad ir ļoti svarīgi, kāds tev ir tas treneris, jā. Jo to, ko es izbaudīju, bija tas, ka jebkurš treneris, kas ir ārzemēs, austrietis vai itālis vai, nezinu, vācietis, jā, tas nozīmē to, ka viņš ir pasaules treneris un ka viņš uzreiz ir dar pasaules kausa līmenim arī, jā. Un tā redze, kas man bija ar pasaules kausa treneri, bija tas, ka viņš ir bijis tie apritē, Viņš zina specifiski visas trases, viņš zina, kāds būs nākamā trase, kā tiks sagatavots sniegs, viņš jau iekšā burbulī, jā. Viņš zina visu informāciju, viņš zina, kur doties iepriekš trenēties, un tā ir, nē, tā ir tā informācija, ko viņš arī gadu gaitā ir krājis, viņš zina, jā, viņam ir arī, viņš zina, ka tā un tā un tā komanda, piemēram, Itālijas, Austrijas vai Vācijas, kuriem mēs varam pievienoties atsevišķos treniņos, tāpēc tās kā Kristaps minēja par sparingu partneriem, Par cik es biju viena, man bija nepieciešams visu laiku meklēt ar kādu, ko sparingot. Vienā brīdī tā bija Itālijas izlase, tā bija Vācijas izlase arī, ja? Tā pati Austrijas izlase. Un, tas ir ļoti svarīgi, ka tu atrod šos treniņu iespējas, treniņu kalnus pietuvinātu sacensībām un tieši ar tiem sportistiem, ar ko tu visticamākais, ka arī sacentīsies. Jā, jo ir forši. Vienam slēpot, tu vari savā mierā, savā burbulī, domāt par tām savām kļūdām, bet pienāk tas brīdis, ka tev jālic ir iekšā un jācīnās ar pārējiem arī, lai tu varētu sev pilnveidot attīstīt to ātrumu trasē un uzlabot tos rezultātus, nevis tikai skaisti nobraukt. Jā, Elva, atgriežamies pie tevis, Kortīnā Dampeco, pastāst par jūsu ikdienu tieši sparingu ziņā, ko Kristaps un Lelda arī pieminēja, jūs esat Vairāk ar brālēba kopā viens ar otru sparingojiet, vai ar to jums pietiek, vai ir vēl sportisti, tie paši austrieši, kas jums palīdz šajā ziņā? Nu, tieši šobrīd Kortīnā ir tā, ka treniņi tiek organizēti vienādi visām komandām. Tas nozīmē, ka labi tur uz ātrumu disciplīnām bija tā, ka vairāk savācās tur norvēģi, francūži, austrieši, no tādas lielākās komandas kopā. Taisīja savus treniņus, vienā vietā noslēdz visu kalnu, un tad mazās komandas tā kā palika, piemēram, uz citas trases trenēties, bet nu, tāpatās, jā, nu, tur arī uzreiz nāk tie sparīgi partneri klāt, un tu var arī uzreiz, protams, salīdzināt sevi ar citiem līdzvērtīgiem vai labākiem braucējiem. Bet ikdienā, protams, Nāls ir labākais sparīgi partners, Tur gan viņš tā kā vairāk iegūst no manis, jo es šobrīd vēl esmu ātrāks pa viņu, tāpēc viņš var paskatīties, kādu es tur trajektoriju paņēmu vai nu, cits tāds detaļiņas paskatīties, pamācīties un tad mēģināt īstenot pats trasē. Bet, nu jā, dzīvojot Austrijā, mēs esam tādā tā kā Austrijas centrā, principā netālu no Zalcburgas, un tur arī
ļoti lielu lomu spēlē tas, ka tas ārzemju treneris, tas vietējais, kas tur ir, viņš pazīst. Rīņķī apkārt ļoti daudz treneris, ļoti daudz komandas. Līdz ar to arī tagad, ka mēs esam sasnieguši kaut līmeni, ka mēs vairs neesam apmēram apdraudējums treniņā, ka mums var droši laist principā pie kādu kalnu braukt lejā un trenēties, tad mēs īpaši šogad ļoti daudz sadarbojamies arī ar vietējām komandām, arī ar, piemēram, Zalcburgas zemes izlasi, kas principā nu, ir arī ļoti augsta līmeņa komanda, vienkārši ņemot, ka tie kalnu slepotāji ir tik daudz un tik labi, viņi vēl varbūt nav sasnieguši tieši Austrijas izlases līmeni vajadzīgo, kas ir ļoti augsta latiņa. Bet, nu jā, ir tāda Zalcburgas zemes komandu, kur mums ir šogad sanācis ļoti daudz trenēties, tur ir ļoti labi sparingi partneri, un tas, protams, ir gan treneriem vieglāk, ka viņi vairāki sadarbojās un nav tur vienam trenerim un pašiem sportistiem jānes mieti, bet ka ir vairāki treneri, kas var uzspraust trasi, kas pēc tam var pielabot trasi, ja ir nepieciešams un tādā garā. Un, protams, arī tie sparīgi partneri vienkārši tā pieredze apmaiņas starp sportistiem kā tādiem. Nu, viņasim pēc trases apskatas treniņā arī vienkārši aprunāties, kā tev tur likās tā vieta vai tas grieziens, kā tev liekas, kā tur vajadzētu braukt iekšā. Un tas arī, protams, palīdz. Nu, kad tu pēc tam redzi līdzīgu griezienu sacensībās, tu uzreiz arī iedomājies, ok, tas ir tas, ko es uzreiz domāju, bet tur treniņā mēs ar to un to runājām, ka tur varētu arī tā domāt. Nu, un tev rodas tādas arī vienkārši daudz dažādas perspektīvas, kuras pēc tam palīdz gan tālākos treniņos, gan, protams, arī sacensībās. Jā, jau pastāst par tuvāko gadu nākotni. Cik daudz tu zini, jūs paliekat dzīvot Austrijā un trenējaties pie tā paša trenera, un kādi ir tu tuvāko gadu mērķi? Zināms, ka Pekinas spēles ir pavisam tuvu. Tas ir jūsu mērķis vai vairāk tie mērķi ir tādi ilgtermiņi? Nē, protams, ka Pekinas spēles arī ir mērķis, protams. Bet tādas ilgtermiņa plānus, nu katrā ziņā treneri mēs šobrīd noteikti netaisamies mainīt. Tā sadarbība bija ļoti laba un viss iet kā tam, viss notiek kā tam būtu jānotiek. Tālākie plāni ir vienkārši censties. Šogad bija ļoti neveiksmīgs gads, tādā ziņā, ka īstenībā pat nezināmu iemeslu dēļ atcēla ļoti daudz nobraucienu sacensības. Tāpēc, pieņemsim, arī šogad man ir izdevies izbraukt supergigantā ļoti labus punktus, bet tajā nobraucienā, kas pagājušajā gadā principā pagājušajā sezonā arī nebija iespējas braukt nobraucienu, jo vienkārši nebija sniega. Tad, ka bija sniegs, tad tas sniegs uznāca ļoti strauji un ļoti lielos apmēros, un arī nebija iespējams rīkot ātrums sacensības, jo ātrums sacensībās, loģiski ātrums ir daudz lielāks, tur nepietiek izšķūrēt trasē tādu 30 metrus platu taciņu, kur var uzspraut gan slalomu, gan gigantu. Ātrums sacensībās principā visam kalnam ir jābūt perfekti līdzenam, jo ja tu braucot ar kaut vai ar 100 km stundā uz slēpēm, izbraut sārā no trases un iebrauc mīkstajā sniegā, ne, tas automātiski vienkārši beidzas ļoti bēdīgi. Bet tuvākie plāni noteikti pēc čempionāta ir Eiropas kausa posms netālu no tās vietas, kur mēs dzīvojam, un arī tur, kur mēs esam trenējuši, Zalbachā. Tā kā ir vienkārši tas, ko mēs īstenībā sapratām pēc pasaules čempionāta supergiganta sacensībām, ka ir vienkārši jābrauc sarežģītākas trases, un tas vienkārši nozīmē braukt augstāk līmeņa sacensības. Jo tas treniņa iespējas, kā es teicu, piemēram, Zalbachā, kur tagad būs nākamais Eiropas kausa posms ātruma disciplīnās, tur principā ikdienā var tik trenēties, bet šogad saistībā ar visu Covid krīzi un visu, viņi netaisīja vaļā pacēlējus un negatavoja kalnus. Tā kā mums principā arī jau oktobrī, novembrī bija plāns braušas turien arī trenēties ātrumus un gūt to pieredzi lielākā ātrumā un uz lielākiem lēcieniem un tā tālāk arī tā kalna braukt, bet tas diemžēl nebija iespējams. Tad droši vien plāns tiešām būtu uzlēkties vairāk uz Eiropas kausa sacensībām, vienkārši lai gūtu to pieredzi, lai tu, nu, vienreiz nobraucot tādu sarežģītu trasi un vienreiz tā kā tiekot pāri tam, nu, principā baiļu slieksnim, ka kā tur tagad būs un kā es tagad tur izbraukšu vai kā man tur tagad to griezienu paņemt,
tev uzreiz rodās pārliecība, un ar to pārliecību pēc tam tu vari daudz tālāk tikt, nekā, ja tu vienkārši brauc vieglākas trases ļoti daudz reizes. Tāpēc tas plāns noteikti, vismaz man noteikti būs droši vien nākamgad arī, nu, protams, no sākuma jāmeklē finansējums. Viss jau tik daudz pieminātais un viss pārējais, bet plāns noteikti būtu vairāk braukt uz Eiropas kausa sacensībām. Jā, novēlam, lai plāns, protams, izdodās. Leldu un Kristap, kādi būtu jūsu ieteikumi abiem brāļiem opmaņiem? Jūs tomēr liela pieredze pasaules kausa apritē, ko jūs viņiem gribētu nodot, kas ir jāievēro, lai turpinātu veiksmīgu karjeru? Nu jāmauc, jāstrādā ar sevi baigi, arī psiholoģiski, lai to visu var izturēt. Dažādām nu, ar bailēm jāstrādā un visu to pārējo, jo nu, nobraucienā un supergantā tev ir jāatdabū. Un, principā tāda sajūta, kad tu brauc uz riska robežas, uz tāda riska robežas, ka tu nu, knapi tūlīt nokritīs, bet tu vienkārši esi ātrs, protams, jāmeklē līnijas un trajektorijas un viss tas. Bet tā pašā laikā tev ir jāspēj pieņemt, kad var arī nesanākt. Un tev ir jāspēj ar to visu sajūtu, tāpēc braukt ātri. Un jā, tas manuprāt ir grūtākais tā, ko psiholoģiski izdarīt, ka tās trases ir grūtas, ātrums ir ļoti liels. Es pat esmu braucis salīdzinoši daudz nobraucienu supergigantu, un es daudz ko no tā pazīstu. Bet ir jāspēj vienkārši startā pieņemt, ka var nesanākt, un tas ir ok. Cilvēka ātrums nenāks. Jā, Leldi, ko tu no savas puses var? Ieteikt, es saprotu, tev tā pieredze ar nobraucienu supergiganti ir mazāka, bet kopumā par to lielo apriti, par lielo maču apriti, ko ievērot, kā dzīvot, trenēties, lai to varētu ilgtermiņā darīt. Jā, es noteikti vēl gribētu tā kā pateikt to, ka vienā sacīvās neveicās, vienā braucienā neveicās, nākamajā braucienā, nākamajā sacīvās var veikties. Jā. Un ka tas bieži vien mēs to aizmirstam tā kā... Atcerēties, ka mēs to paņemam jau atkal nākamo dienu līdz, jā, es gribu novēlēt viņam tā kā nepadoties, zināt to, ka katrs nākamais brauciens var būt labs brauciens, katra nākamā diena var būt laba diena, un jā, un darīt to iesākt to darbu, un tā kā tāpēc, ka kāds kaut ko cenšās izcirst, tas, nezinu, slēps no sniega ārā, tas neko nenozīmē, tev jāiet savu taciņu, savus ceršus, jāatrod savus veids, jā, un galvenais cīnies. Jā, paldies Leldi, paldies Kriste, paldies Elvi. Prieks jūs visus bija šodien šeit redzēt gan klātienē, gan attālināti. Un ar šo pozitīvo notu arī noslēgsim trešo sporta studijas podcastu. Bija prieks parunāt par kalnu slēpošanu, turpināsim tais sekot, turpināsim sekot pasaules čempionātam. Un tad jau tiekamies arī kādā no nākamajiem sporta studijas podcastiem.